jo satikt ekonomistus un runāt, ko katrs, teiksim, kādi ir dažādi šie skatu punkti, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja? Bet, protams, arī liels paldies tiem, kas mūs vēro attālināt. Ko mēs šodien darīsim? Mēs īstenībā jau mēģinājām to jau martā, ja? Bet radās Covid, un līdz ar to mēs nekur tālāk netikām. Bet pēc būtības, protams, Latvijas banka, kā centrālā banka, regulāri stāstīs par savām prognozēm un par to, kā mēs redzam, kas ekonomikā notiek. Ja? Bet mēs no dienu to negribam kā tādu vienvirzienu ielu, kur mēs tagad no kancelas izstāstam, kā tad tagad viss notiek un kā mēs dzīvosim, un pēc tam ejam katrs tagad pa savām darba lietām. Ja? Manuprāt, tā būtiskā lieta, ko mēs gribam mainīt un ieviest kā jaunu, taisīt to kā diskusiju. Mēs pastāstam, kāds ir tas mūsu viedoklis atsevišķās jomās, ja? Un tad jūs sakal savukārt stāstat, kāds jums ir skats, ja? Kur jūs piekrītat, kur nepiekrītat, ja? Jo, manuprāt, nu, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja? Arī tāpēc, ka katrs no mums dzīvo savā kaut kādā jomā vairāk, ja? Un līdz ar to tas skats, no dažādām perspektīvām, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Ja, mēs skatāmies, piemēram, no Komercbanka viedokļa, jums ir krietni tiešāka izpratne un sapratne, kas notiek ar klientiem. Ja, kādas ir klientu domas, ja, kā klienti grasās rīkoties. Savukārt, no mūsu puses, savukārt, mēs atkal redzam, ko mēs darām monetārajā politikā, un mēs varam izstāstīt detalizētāk, kāpēc tieši tādu lēmumu pieņemt. Ja, kā tas ietekmēs. Ja. Apkārtējo vidi. Ja, līdz ar to saliekot šīs lietas kopā, piemēram, finanšu ministrijas vai, teiksim, ekonomikas ministrijas, atkal skats ir vairāk no valdības puses. Ja. Līdz ar to privātais sektors, valsts puse, centrālā banka, ja, un šajā gadījumā arī Eiropas komisija. Ja. Es domāju, nu, visi šie spēlētāji, kas ietekmē. Ja. Ekonomika ietekmē rezultātu, līdz ar to visiem sanāk kopā, manuprāt, ir ļoti, ļoti labi. Un arī fiskālajai disciplīnai, ja? Protams, arī ir sava loma, kas ir ļoti svarīgi. Augstskolām arī sava loma. Ja? Un arī tāpēc, ka mēs nākotnē mēģināsim, protams, vairāk ar savu analīzi palīdzēt Latvijas lēmumu pieņēmējiem izdarīt izvēli, balstoties uz analīzes, ja? Elementiem. Bet tā pašā laikā Latvijas banka nu dien nav vienīgais, centrs un arī nebūs vienīgais centrs, kas ar kaut kādu ekonomisku analīzi nodarbojas. Ja? Manuprāt, tam ir jābūt krietni plašākam stāstam. Ja? Latvijas banka viennozīmīgi var būt katalizators un atsevišķi jomas padziļināt pētīt, ja? Bet Latvijas banka nespēs visu pētīt, ne arī tas ir nepieciešams. Līdz ar to arī augstskola iesaist, ja? Manuprāt, ir kritiski svarīgi. Ja? Jo galu galā ekonomika viena, sabiedrība viena, visi mēs strādājam Latvijas interesēs. Līdz ar to, jo pamatotāks tas analīzes elements mums ir, jo cerams arī mēs labāk novērtējam situāciju un tad pieņemam precīzāks lēmumus par to, ko un kā vajag darīt. Līdz ar to man ir liels paldies par atsaucību, ja, no dažādiem spēlētājiem un es ceru, ka tā būs laba tradīcija, ko mēs turpmāk arī tad, turpināsim. Ja. Un, protams, mēdija svarīgi, jo tie atkal pastāst pārējiem cilvēkiem. Cerams, mēs esam runājuši saprotamā valodā, tā lai mēdija var izstāstīt pārējiem arī saprotamā valodā. Ok. Šodien mums maksimālais laiks ir jau 2 stundas, ja vajag visu to arī izmantosim, ja? Bet ar Uldi mēs iedosim sākumā mūsu skatījumu, mēs vairāk par to, kas notiek pasaulē, mazliet arī vairāk par monetāro politiku, Uldis vairāk tieši par Latviju, un pēc tam tas galvenais elements, par ko mēs gribam šodien nu, tā vairāk pievērsties, kam mēs gribam vairāk pievērsties, tieši šī diskusija, ja? Šī viedokļa apmāja ja? Pa dažādām jomām. Tā kā droši, ja? Jautājiet, ja jums ir kas jautājums arī tajā brīdī, ka mēs ar Uldējam cauri prezentācijai, droši arī prasiet, bet noteikti būs beigās arī tieši vairāk uz diskusiju vērsta sadaļa. Okay? Tātad, ja, krīzes sāsinājums pārvarēts, ko tad daram tālāk, kas notiek tālāk? Un es domāju, tas pirmais, ja, pirmais stāsts, ar ko vajadzētu stāsts, ir parādīt to laika griezumu ja, un saprast, cik daudz, kas tad īsti ir noticis un kā šis noskaņojums ir svārsties. Ja. Jo visticamāk, ja mēs tā nu, paši pie sevis padomājam, tad tas Covids ir vilcies mūžīgi. Ja? Jo Covidā mēs vien tik dzīvojam, par to vien tik runājam, bet tajā pašā laikā īstenībā Covids sākās tikai gada sākumā. Ja? Bet kas notika ar ekonomiku gada sākumā? Kāds bija tas fons Covidam? Ja? Un kā jūs redzat, tur sarkanas saskāpušas sēņas ja? Un zaļas smaidīgas sēņas,
Un tā bilde gada sākumā arī nemaz nebija tik viennozīmīga. Jā, mēs redzējām, ka tomēr politiskā nenoteiktība, ekonomikas politikas un arī ģeopolitikas pusē ir diezgan augsta. Mēs redzējām tarifu karus, mēs redzējām Latvijas ekonomikā atsevišķi segments, kas jau sāk justies diezgan slikti, piemēram, tranzīta sektors. Jā. Mēs redzējām, ka enerģētikā arī dažādi iemesli dēļ, tas vājuma brīdis tur bija, līdz ar to ekonomika jau pirms Covid sāka bremzēties. Izaugsmes tempi jau kļuva lēnāki. Jā. Bija arī dažas labas lietas, jā. Patērētāji un uzņēmēji tomēr bija mērena optimistiski, jā. Bija labas ziņas par ražu. Jā. Līdz ar to nu, nebija tā, ka glāze ir pustukša, jā. Viņa tāda, nu, tā kā pustukša, puspilna. Jā. Pēc tam, protams, sākot ar martu, ja mēs skatāmies augšējošo iekrāsoto līniju, jā, kas rāda noskaņojumu, un tur no tāda dzeltena, jā, no remdenas situācijas mēs ļoti strauji iekritām lielos mīnusos. Jā. Un par to mazliet vēlāk arī Uldis runāt par Latviju pastāstīs. Jā. Un tad, tai akūtai fāzei pamazām pārjot, mēs redzējām, ka vasaras sākumā tas noskaņojums jau sāk diezgan strauji uzlaboties. Jā. Un īstenībā diezgan plaša tā uzlabošanās bija. Tā sabremzēšanās ļoti strauji un plaša, bet tajā pašā laikā arī atcitiens diezgan strauši un plašs. Jā. Protams, ir sektori, kuriem vēl nekas joprojām optimismu pusē nav mainījies, jā. Bet ir sektori, kas jau apjoma ziņā ir pat pirms Covid līmeņiem, jā, kad gada griezumā turpat ir plus. Un kas tad notiek pašreizējā brīdī? Protams, tā nenoteiktība ir ļoti, ļoti augsta. Jā. Gan attiecībā uz to, kas notiek ar Covidu, jā, gan attiecībā uz to, kas notiek ar ārējo pieprasījumu, gan attiecībā uz to, kas notiek ar ģeopolitisko situāciju. Es redzu, ka Pēters jau grib kaut ko laikam teikt. Jā, viņš sarosījās, ne? Ir okay. Labi, tā es varu iet uz priekšu. Ja gadījumā kas, tad droši turiet mūs ar Uldi nost. Jā. Tā kā, izskatās, jā, ka tā noskaņojuma ziņā tas sliktākais ir aiz muguras, jā, bet tā pašā laikā, protams, tad dzīve nav saulaina un rožaina nejot uz priekšu. Jā. Tev riski ir diezgan daudz, un ja mēs skatāmies uz 21. un 22. Gadu, jā, tur arī tas bāzes scenārijs, ka ekonomika aug, notiek atgūšanās, jā, bet viennozīmīgi tiem zaļajiem jā, cipariņiem un burtiņiem visticamāk būs arī kaut kādā brīdī kaut kāda sarkana. Jā. Bet, manuprāt, viena ļoti nozīmīga lieta, kas, par ko es arī mazliet vēlāk ieskicēšu vairāk, kas šeit nu, nav tik uzskatām redzam, lai gan šeit mēs redzam jā, gan fiskālās, gan monetārās politikas atbalsts. Jā. Tas fiskālās politikas atbalsts pamazām sāks nākt iekšā īstenībā tikai tagad. Jā. Pašreizējais fiskālais atbalsts ne tikai Latvijā, bet Eirozonā kopumā ir ļoti epizodisks. Jā. Atsevišķās jomās, jā, bet tāda nu, liela fiskāla atbalsta, kas varētu definēt kā monetārai politikai, jo monetārā politikā, jūs redzēsiet, bija ļoti apjomīga, jā, ļoti apjomīgs atbalsts. Jā. Fiskālais atbalsts jā, globāli, jā, ja mēs skatāmies viss, nu, globāli nav precīzi, bet reģionāli Eiropas Savienības ietvaros, fiskālā atbalsta apjoms ir bijis neproporcionāli mazāks. Jā. Līdz ar to pašreizajā brīdī ar Next Generation lietām cerams, tas fiskālais atbalsts būs jau pilnvērtīgāks salīdzinot ar monetārās politikas atbalstu. Jā. Līdz ar to fiskālā politika ir bijusi lēnāka. Jā. Bet līdz tam mēs vēl tiksim. Jā. Ok, un šeit, manuprāt, ir ļoti būtiska lieta. Jā. Šī nav monetāra krīze. Jā. Šī ir ekonomiska krīze, ko ir izraisījis Covid, jā, dēļ ierobežojumiem, un tas uzdevums ir, lai šī ekonomiskā krīze nekļūst par finanšu krīzi. Jā. Jo, kā mēs zinām no pieredzes, tad finanšu krīzes parasti krietni sāpīgākas, un tas sekas ir dziļākas un ilgāk jūtamas. Jā. Tā saucamies rētošanas efekts vai scarring efekts. Jā. Tie ir no finanšu krīzēm krietni ilgāki. Ok, es tagad iešu krietni ātrāk priekšu to laukumu apmēram iezīmēju. Tātad, kāds ir tas Covid aktualitātes? Ja? Ko mēs pēc būtības redzam, kā jau es ieskicēju? Ja? Šīs līknes kreisajā pusītē norāda noskaņojumu. Ļoti straušs kritums pavasarī, pēc tam diezgan strauja atgūšanās, protams, noskaņojumam līdz iet ar ekonomisku aktivitāti. Un šeit ir Eirozonas IKP 4/4, kā mēs redzam Eirozonā, vidēja kritums pie 12%, 4/4, nu, kaut kas tāds neredzēts. Ja? Tas ir ļoti, ļoti dziļš kritums bijis, bet tāpēc šā laikā, ko mēs redzam, tie indikātori rāda, ka noskaņojums atgūst, līdz ar to 3/4 ļoti cerams jau visiem būs plusos. Ja?
visiem cerams plusos, ja, bet otrais ceturksnis tiešām bija ļoti, ļoti dziļš kritums. Ja mēs skatāmies uz sektoriem, ja, kur mēs esam redzējuši tos dziļākos kritumus, ja, šeit arī eirozona, privātais patēriņš, ja, un investīcijas. Nenoteiktība, risks, ja, ir nozīmējis, ka mājasaimniecības un uzņēmumi ir investējuši mazāk mājasaimniecības ierobežojumu dēļ, daudzos gadījumos arī nav vispār tikuši līdz veikaliem, lai šo naudiņu iztērētu. Ja, ar nosacījumu atvieglošanu, ja, tas varētu arī nu, palīdzēt mājasaimniecībām atkal tērēt vairāk, bet tajā pašā laikā, protams, piesardzība ir, ja, mājasaimniecības daļu no ienākumiem var paturēt uzkrājumos, un līdz ar to līdz ekonomiskajai aktivitātei tā arī neaizvirzīt. Ja. Bet līdz šim tas pandēmijas vilnis pirmais ir izraisījis mūsdienu ekonomikas vēsturē dziļāko kritumu vispār kādu mēs esam redzējuši. Jā. Monetārās politikas atbalsts ir bijis ļoti ātrs, spējš un jaudīgs. Jā. Un, ja mēs skatāmies vienu no veidiem, kā mērīt monetārās politikas atbalsts, tas ir šo instrumentu apjoms pret eirozonas IKP. Jā. Un šeit līdz brīdim, jā, līdz Covid krīzes sākumam, eirozonas centrālās bankas bilance, jā, dzeltenajā krāsā, un šeit ir iezīmēts, kāda apmēram izskatījās nākotnes dinamika pirms Covid laikā, tā dzeltenā raustītā līnija. Līdz ar Covid, kas notika finanšu tirgu pēc būtības aizsala, milzīgs stress, lai tas neizraisītu vēl dziļākas negatīvas sekas, ko ECB darīja, ECB ļoti strauji palielināja atbalstu apjomu ekonomikās, ja, un programmas ir visvisādas, tā mēs varam iziet cauri. Ja, pie šīs es mazliet vairāk pakovēšos, jo tas ir tieši šveids, kā arī Latvijas ekonomika iegūst no monetārās politikas atbalsta. Bet kā mēs redzam, nu, mēs runājam par kaut kādiem cipriem, kas iepriekš nebija iedomājami. Ja. Pašreizajā brīdī jau tas atbalsta apjoms ir pie 50% no Eiropas Savienības IKP. Ja. Nu, milzīgi cipari. Ja. Ja mēs skatāmies uz federālajām rezervēm, zaļā līkne, ja, tad viņi arī, protams, Covid laikā ļoti strauji palielinājuši atbalstu ekonomikai. Ja. Tur gan fiskālā politika arī ir bijusi krietni agresīvāka. Ja. Tieši sākuma fāzēs nekā tas ir bijis Eiropā. Ja. Bet no monetārās politikas atbalsts ir tiešām bijis ļoti milzīgs. Likmes daudzos gadījumos ir kļuvušas zemākas. Mēs redzam, ka stresa līmeņi, ja, ko mēr ar spredjiem, ja, tad mēs redzam, ka tie jau ir praktiski pirms krīzes līmeņi atgriežušies. Tā kā monetārā politika ir bijusi ļoti, ļoti efektīva, lai mazinātu šo neziņu, šo stresu finanšu tirgos. Ja. Bet, protams, nu, līdz ekonomikai, tā naudai, lai tā nokļūtu, tur ir nepieciešams krietni plašāks instrumentu loks, proti gan fiskālā politika, gan arī struktūrālā politika. Jo svarīgi ne tikai tērēt, bet arī tērēt pareizi. Kā es minēju, stresa līmeņi finanšu tirgos milzīgi pieauga, un šo mēs redzam ar likmu starpību, ja angļu sakot spreads, ja? Un tiešām nu, tādām valstīm kā Itālija, kur šī krīze tiešām bija arī izplatības ziņā, ja? Covid saslimstības ziņā ļoti liela, gan arī valdības parādu ziņā, ja? Tas līmenis bija krietni augstāks, ko mēs redzējām, ļoti strauju cenu skāpumu, ja? Un milzīgu stresu šajos tirgos. Ja, ar monetārās politikas palīdzību, ko mēs esam redzējuši, ka tas stresa līmenis ir mazinājies, ja, un jau diezgan tuvu atrodas pirms Covid situācijā. Ja. Un tie kāpumi tiešām ir bijuši milzīgi, ko es redzu šeit bāzes punktos. Ja, tas izmaiņas ir tiešām bijuši milzīgas, un tagad tas samazinājums arī ir jūtams. Kā tas ir ietekmējis Latviju? Es domāju, pāris lietas notiek, ko vajag uzsvērt. Latvija ir ieguvusi ja, dēļ dalības eirozonā ļoti, ļoti daudz. Ja. Pirmkārt, mēs esam šajā aizvējā, ja tā var teikt. Ja. Stresa finanšu tirgos nevienā brīdī nav padarījis Latvijas valstī aizņemšanos neiespējami. Ja. Līdz ar to šoreiz stāsts ir absolūti cits, kā tas bija 8. vai 9. Gadā. Ja. Šeit Latvijas valsts ir spējusi aizņemties ja, un par ļoti zemu cenu. Ja. Bet, kas vēl ir noticis, ja, un šeit jūs redzat, Latvijas valsts svērspīra iepirktos apjoms, ja, balstot valsts spēju palīdzēt ekonomikai. Bet vēl viena ļoti būtiska izmaiņa iepriekšējās reizēs ja, ir tā Teltro, ja, mēs saucam, bet tās ilgtermiņa kredīti, kas ir pieejami komercbankām, ja, kuras tad šo naudu var izmantot, lai balstītu Latvijas ekonomiku savu kreditēšanu. Ja. Šī gada pavasarī bija virs
viena miljarda pieprasījums no divām bankām. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka bankas aizņems naudu par ļoti lētu cenu, ja, ar solījumu, ka kredītu apjoms saglabās vismaz nemainīgi. Ja. Līdz ar to šī, manuprāt, ir ļoti laba lieta, ko Latvijas bankas ir sākušas izmantot, un arī oficiāli dati vēl nav publicēti, ja, tie tiks publicēti ar nobīdi, bet neliels apjoms tika izmantots arī septembra Teltro izsolē. Ja, līdz ar to tur arī neliels apjoms Latvijas ekonomikā ienāks iekšā. Ja, tā kā iegums ir ne tikai zemes likmes, bet tagad arī ieguvums dēļ finansējuma pieejamības ar cerībā, ka kreditēšanā tā nauda tiešā veidā tiks arī novirzīta. Runājot par to, ko nozīmē lētāks izmaksas, nu šeit mani kolēģi ir aprēķinājuši, cik apmēram mēs ietaupam dēļ tā, ka mēs esam eirozonā un spējam aizņemties par zemākām likmēm. Ja, salīdzinot ar valstīm, kas nav eirozonā, kā mēs redzam šogad, tas ietaupījums ir tūlīt 200 miljoniem eiro. Ja, nu tiešām. Tiešām liels ietaupījums, ja, bet, protams, tas jautājums ir, kur šo ietaupīto naudu pēc būtības mēs liekam. Pašreizajā brīdī šie 200 miljoni, tas ir ļoti, praktiski tas pats, ko kultūras ministrija saņem gadu laikā. Ja. Bet, kā es minēju, tā būtiskā lieta, protams, ir, ka šī nav monetāra krīze, ja, līdz ar to monetārai politikai tikai atbalsts stāsts. Ja, un šeit ir ļoti nepieciešams tieši tas pilns politikas spektrs, ja, ne tikai monetārā politika, kas var ātri reaģēt, bet arī fiskālā politika un arī struktūrālā politika. Un šeit es vairāk stāstu par to Eiropas skatījumu, ko mēs redzam. Ja, šeit ir iespējamais aptuveni apjoms ja, procentos no IKP, kāds būs Eiropas Savienības valstī. Ja, un re, ko mēs redzam Latviju, ja, tas ieplūstošais naudas apjoms, kas potenciāli mums nāks iekšā, protams, ir ļoti liels. Ja, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, nu, ir... Un cerams, par to mēs arī šodien mazliet vēlāk varam padiskutēt, kur to naudu likt. Ja? Kā to naudu ieguldīt viss gudrāk. Ja? Tā, lai nākotnē mēs no tā parāda izaugam un valsts spēj nu, ne tikai pelnīt vairāk, bet arī nākotnē, protams, arī palīdzēt ekonomikai, ja tas ir nepieciešams. Un šī tā labā lieta, ka nu, šī nauda ir pēc būtības dāvana ja? Vismaz tuvāko 5-6 gadu laikā. Ja? Jāsāk atmaksāt būt visiem kopā, bet kaut kad vēlāk. Ja. Un šeit arī dažādi valstu, ja, teiksim, atbalsta apjomi, ja, kas ir apsolīts ekonomikai, ja, vai teiksim, kāds tas atbalsta programmas ir, šeit gan es būtu ļoti uzmanīgs salīdzināšanai starp valstīm, ja, jo viena lieta ir iezīmēt aploks, no otra lieta, nu šo naudu novirzīt tiešām līdz ekonomikai, un tur tie stāsti ir ļoti, ļoti dažādi, ja. Valsts to rēķina dažādi, līdz ar to atsevišķos gadījumos tiešām tad datu salīdzināšana ir pagrūta, ja, bet kā mēs redzam, tas atbalsts, ja, dažādās valstīs ir tiešām bijis ļoti, ļoti apjomīgs, mēģinot ekonomikas stutēt uz kājām, ja. Vēl viena interesanta lieta, protams, neskatoties uz tik dziļu ekonomikas sabremzēšanos, ja, bezdarba līmeni, mēs neesam redzējuši būtiski augot. Ja. Mazliet kāpums ir, ja, un mēs redzam bezdarba kāpumu, ja, bet tajā pašā laikā, protams, tas kāpums ir nesalīdzināms mazāks, nekā tas standarta situācijā būtu, ja ekonomika tik strauji nokrīt. Ja. Un viens no iemesliem ir... Dažādas atbalsts programmas, piemēram, tādas kā dīkstāvas lietas. Ja? Un šajā bildē, ko mēs redzam bezdarbu pirms Covid, šie sarkanie trīs stūrīši. Jūlijas ir tad bezdarbs jūlija laikā, ja? Un savukārt pelēkais ir dīkstāvas iespēja izmantojošo nodarbināto skaits. Un kā mēs redzam, ja nebūtu šādu dīkstāvas atbalstu, tad ir bezdarba apjoma. Visticamāk, nu nebūtu tur augšā, jā, bet būtu krietni augstāk, nekā mēs esam redzējušajos dzeltenajos stabiņos. Jā. Ja tā ir īstermiņa krīze, tad šie dīkstāvas pabalsts tiešām ir ļāvuši nosargāt šīs darba vietas, jā, neiznīcināt tas darba vietas. Protams, mēs redzēsim, vai viss šīs darba vietas varēs nosargāt, bet manuprāt, viena labā lieta, tiešām, ko no šīs krīzes mēs varam pamācīties, ir tas, ka tādas lietas kā dīkstāve, jā, un cits atbalsts programmas darba tirgu var mazināt šo ilgtermiņu negatīvo ietekmi. Ja. Bet, lai to darīt, protams, valstīm ir jābūt zināmam līdzekļu buferim, ja, lai šo naudu var ekonomikā iepludināt aizņemoties. Ja. Ok, jau mazliet tuvāk ejot šodienai, ko mēs redzam, ka tiešām tas kritums sākotnēji bija ļoti dziļš, pēc tam mēs redzam zinām atgūšanos, pa mēnešiem skatoties jūlijas, ir zaļais stabiņš, ja, marts ir zilais, kā mēs redzam, šeit
ražošanas puse šeit, mazumtirdzniecības puse, virkne eirozonas valstu plus ASV. Mēs redzam, ka tiešām marts, aprīlis bija ļoti, ļoti negatīvs. Ja? Un pēc tam mēs redzam atsitienu, ja? Ka mēs jau esam plusu teritorijā. Bet, protams, ja? Nu, tie plusi nav nemainīgi lieli, ja? Kā mēs redzam pēdējos mēnešos. Ja? Tā tendence tomēr ir tam atsitienam tā kā beigties. Ja? Kādas tad ir prognozes attiecībā uz eirozonu tuvāko pāris gadu laikā? Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka šogad recesija būs bijusi visās eirozonas valstīs. Latvija šeit nav unikāla. Ja? Es pateiktu, ka Latvijā tas kritums kopumā, kā Ulis mazliet vēlāk rādīs prognozēs, ja? Ir mazāks, ir krietni mazāks nekā Eiropas Savienībā vidēji. Ja? Visās eirozonas valstīs šogad ir recesija. Un tie cipari tiešām ir ekstraordināri lieli, ja mēs redzam prognoze ir zilais stabiņš, ja tas ir tas bāzes scenārijs, mēs redzam -8% šim gadam, pēc tam atcitienus, ja 5 un 3% nākošajos divos gados, ja, bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka īstenībā tajā pirmskrīzes lielumā ekonomikas atgriezīsies tikai 22. Gadā. Ja? Ekonomika aug, bet viņa aug no krietni zemāka punkt, nekā tas bija pirms krīzes. Līdz ar to tikai 22. Gadā mēs redzam, ka ekonomika izmēra apjomziņā atgriežas iepriekšējos izmēros. Ja? Ja mēs skatāmies uz inflāciju, protams, tas ir ietekmēs ar inflāciju. Inflācija šogad krietni zemāk nekā iepriekšējos gados. Ja? Jo tas negatīvais pieprasījuma puses šoks ir bijis diezgan jaudīgs. Mēs redzējām atsevišķos mēnešos pat deflāciju. Ja? Un šeit ir runā par eirozonu. Ja? Tas negatīvais scenārijs, ja, ir sarkanā līkne, tāds mazliet optimistiskāks par bāzi ir dzeltenā līkne, ja. Bet kopumā, ja, recesija šogad, mēs redzam, 3. 4. 4. ceram, būs plusos, ja, ja ar Covid nenotiks kaut kas ļoti negatīvs, ja. Nākošajā gadā arī mēren atgūšanās, ja. Tā būtiskā lieta, protams, ir pēdējās ziņas, diemžēl, par Covid izplatību, ja. Līdz ar to tas atkal sāk bremzēt ekonomikas izaugsmi, bet tajā pašā laikā viena kvalitatīva labāka lieta salīdzinot ar iepriekšējo reizi ir tas, ka mirstība šoreiz ir krietni zemāka. Ja? Mēs arī redzam, ka medicīnas sistēma noslodze nav tik augsta, tāda kā tā bija pavasarī. Nav tā, ka slimnīcas netiek galā ar ienākošo pacientu plūsmu. Ja? Līdz ar to šāda stresa elementa vairs pašreizajā brīdī nav. Ja? Un ne tik liela mirstība kā iepriekš arī ļauj cerēt, ka tie ekonomiskie ierobežojumi, ja, būs mazāk radikāli un līdz ar to mazāk sāpīgi ekonomikai. Ja? Bet, protams, tas Covid risks ir tuvākajā laikā tas galvenais risks. Diemžēl tas nav vienīgais risks. Ja? Ja mēs runājam, piemēram, par ģeopolitikas lietām, tad, protams, Baltkrievija, ja, protams, vēlēšanas ASV, ja, protams, vēl ar vienu tas Brexits, kas jau, es nezinu, vēl kās gadu gadiem. Ja, un ASV Ķīnas ģeopolitiskās pārmaiņas, ja, arī Eiropas loma šajā stāstā, ja, tehnoloģija stāsts, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā pasaule ir, protams, ar ļoti daudz dažādiem riskiem. Pašreizajā brīdī tas galvenais ir Covid risks. Ja. Tā pašā laikā, manuprāt, šeit mēs noteikti varam teikt, nu, ka tā glāze nav tik pilna kā man pašlaik, ja? Bet nu, diena tā glāze nav pustukša. Ja? Tā glāze pašreizajā brīdī ir līdz pusē, vismaz līdz pusē pilna. Ja? Un mēs skatāmies noskaņojumu. Noskaņojums rāda, ka ekonomika sāk atkopties. Mēs redzam atsevišķos sektoros, tiešām tā izaugsma arī ir. Ja? Mēs redzam, ka sabiedrība tomēr labāk tiek galā ar šo Covid krīzi. Ja? Bet, nu, viss vēl tur nav beidzies. Ja. Tas viss par pasauli, tad Uldis lūdzu par, jau vairāk par Latviju. Jā, paldies Mārtiņa, un tad vairāk uz norisēm Latvijā. Un mūsu redzējumi par to, kā Latvijas ekonomika varētu attīstīties tuvākajos gados. Tātad Mārtiņš jau minēja, faktiski visā reģionā, arī Latvijā šī krīze ir savādāk nekā iepriekšējās, un šeit zilajās līknēs mēs redzam noskaņojumu rādītājus, kā tie attīstījās iepriekšējās finanšu krīzes laikā, tātad pēc tam
kad Latvijā plīsa nekustamā īpašuma burbulis, un tajā laikā mums likās, ka tās grīze ir pietiekoši strauja, kad lietas notiek ātri un tā ekonomika brūk krietni strauji, tad šī krīze īstenībā ir bijusi vēl straujāka, konfidences pasliktinājās faktiski mēnešu laikā diezgan būtiski, bet arī tā atjaunošanās ir krietni straujāk. Jā. Protams, riski pastāv, kad, teiksim, tas kritums, kas tik piedzīvots pavasarī, tur, nu, zinām, mērā var atkārtoties, ja tiešām saslimstība un ierobežojumi atkal tiek būtiski pastiprināti, tad, bet līdz šim, jāsaka, kritums ir bijis straušs, bet arī vasaras mēnešos mēs redzējām pietiekoši strauju atjaunošanos. Nu, protams, otrais ceturksnis bija diezgan dramatisks, jā, jo īpaši daudziem uzņēmumiem, kas bija, teiksim, krīzes visskartākajās jomās. Jā, un ja mēs apskatām iekšzemes koprodukta dinamikas dekompozīciju, tad Latvijas gadījumā mēs redzam, ka būtisku negatīvu ietekmi ir atstājis privātā patēriņa, maisaimniecība, iedzīvotāju tēriņu sarukums. Jā. Mēs redzam, ka, protams, arī eksports cieta, jo pieprasījums kritās arī ārvalstīs, jā, bet ja mēs skatāmies uz neto tirdzniecības bilanci kopumā, tad tur, teiksim, tas negatīvais impulss uz izaugsmi nav tik liels, jo mēs redzam, ka arī, nu, tur bija simetriski ietekmi gan eksporta pusē, gan importa pusē. Mēs faktiski, nu, eksportējām mazāk, bet mēs arī mazāk patērējām citu valstu produkts un pakalpojums, un bija tāds novērojums tajā laikā tāds, kā pieprasījumi pārnesi vairāk uz iekšzemē sarežģīto produkciju. Nu, kas ir loģiski, gan, nu, jo tā krīze bija simetriska visur, piemēram, turisms, viesmīlība cieta visās valstīs, ja? Un arī dēļ šiem loģistikas ierobežojumiem iespējams, teiksim, kaut kādas piegādes tika pārtraukts, ja? Kā rezultātā bija jāizmanto vairāk iekšzemes alternatīvu, nu, plus arī, teiksim, cieta vairāk ilglietošanas patēriņu preču segments, nu, kas mūsu gadījumā lielā mērā ir importēts. Ja. Tā kā kopumā es teiktu, un tas arī īstenībā bija pārsteigums, ka tieši privātais patēriņš bija galvenais krituma virzītājs, ja, investīcijas, lai gan arī sniedz negatīvu pienesumi iekšzemes koproduktam otrajā ceturksnī, tomēr tas negatīvais pienesums bija krietni mazāks, nekā mēs iepriekš gaidījām. Un kopumā, nu, vērojot šo ekonomikas dinamiku mums tuvākajā reģionā, Baltijas valstu kontekstā, jau arī medijos, un arī jūs esat komentējuši, ir radušies daudz jautājumu, kāpēc ir šādas, vērojams šādas atšķirības. Ja, jo skatoties uz Baltijas valstu iekšzemes koprodukta izaugsmi gan gada izteiksmē, gan, nu, faktiski krīzes periodā, jeb kopš iepriekšējā gada beigām, mēs redzam, ka Lietuva krīzē ir izgājusi, vai krīzes pirmajā vilnam ir izgājusi sauri krietni veiksmīgāk. Tur šis ekonomikas kritums ir bijis krietni mazāks kā Latvijā un Igaunijā, ja un Latvijā un Igaunijā ir lielāks. Ja. Un tad, lai mēģinātu saprast, kas tad ir tie faktori, kas to nosaka, un tur es varētu iezīmēt tādas trīs galvenās faktoru grupas, kas to ietekmē. Ja, nu, tad mēs mēģinājām tā kā sākotnēji pasīties par komponentiem, kuras ekonomikas komponentes, teiksim, noteica šo atšķirīgo dinamiku. Un tur ir tādas, nu, mēs redzam divas tādas diezgan krasas atšķirības Latvijas gadījumā, kā es minēju, šis privātais patēriņš, kas nokritās ļoti strauji. Un Latvijas un Igaunijas gadījumā arī pakalpojuma eksports, kas ir nokrities daudz straujāk kā Igaunijā. Pārējās komponentēs ir vairāk atšķirīga dinamika, bet šīs atšķirības nav tik krasas. Nu, un sektoru vai nozaru griezumā mēs redzam, ka, nu, arī papildus Covid stāstam nāk tādas vairākas pagātnes lietas vai pagātnes problēmas, ar ko mēs Latvijā saskārāmies jau pirms Covid krīzes. Nu, viens ir transporta sektora nedienas, kur, teiksim, šis transporta pakalpojuma trends ir bijis pietiekoši vājš jau kādu laiku, un atceraties pirms Covid problēmas Latvijas dzelzceļā, jā, un tas viss jau tur veidojās un bija. Nu, un otrs, protams, finanšu sektora transformācija un finanšu riska līmeņa samazināšana, tad, nu, saistībā ar pārmaiņām finanšu sektorā. Nu, mēs jau redzējām, ka arī tur pievienotā vērtība attīstās krietni savādāk nekā kaimiņu valstīs. Ja. Krīzes laikā, teiksim, ja mēs raugamies uz nozaru dinamiku, nu, tas lielākais pārsteigums ir mākslu kultūra izklaide, kas Latvijas gadījumā nokritās daudz straujākā kaimiņos. Ekonomikas īpatsvarā diezgan līdzīgi, gan mums, gan kaimiņam. Kultūra mākslu mēs patērējam līdzīgā apjomā, bet tā dinamika mums ir bijusi krietni
krietni izteiktāka lejupvērsta. Ja, neskatoties to, ka, nu, ja mēs skatāmies globāli, salīdzinām šos krīzes ierobežojumu stingrības indeksu, nu, tur tādas būtiskas atšķirības nav Latvijā, bet varbūt mazāk stingri ierobežojumi kā Lietuvā, bet es teicu, ka droši vien, ka vēlns ir detaļās un tā ierobežojuma daba iespējams spēlē lomu tieši kādu ierobežojumu, kurā brīdī un, protams, iedzīvotāji ir reakcija. Ja, bet tāds labs skaidrojums man tur nav, bet Dūldi, ja. Varbūt arī datu pārskatīšana. Ja? Mēs jau nezinām, ja, teiksim, varbūt tās datus precizējot, mēs redzēsim, ka tas kritums varbūt tur nav bijis tik liels. Iespējams, ja? Jā. Patēriņā mēs redzam, ka, piemēram, tā aizdomīgā jā. Lieta, ka gan preču, gan pakalpojumu patēriņš, vismaz statistikas datos, skritās visai līdzīgi, ja? Nu, kas tā intuitīvi liekas, ka pakalpojumi būtu jākrītās straujāk ja, šajā krīzē. Bet redzēsim, datu revīzijas ir ekonomistiem ikdiena, ja? Tur ir arī loģiski. Pamatojam, kāpēc tas tā notiek, ja sākotnēji tā informācija ir redzama tikai fragmentāri un ienākot jaunajiem datiem statistikā, protams, tie vērtējumi tiek precizēti. Līdz ar to mēs nepiesienamies konkrētam tur ciparam, vai viņš pat tik ir nokritis, visticamāk to ciparu pārskatīs, ja? Līdz ar to mēs šeit runājam vairāk tieši par to stāstu, par tiem iespējamiem skaidrojumiem. Ja? Jā, bet arī konfidences aptaujās, mēs redzam, ka tomēr Latvijā tas... Jā. Patērētāja konfidences rādītājs krīzē krities straujākā kaimiņam, un kaut kas tur noteikti apakšā ir. Ja? Tie ne tikai kaut kāds datu iespējamās lietas, bet es ticamāk, mums tas patērīt. Bet šonu gan nepārskatīs. Ja? Tas, cerams, ir precīzi izmērīts. Ja? Līdz ar to šeit Uldim, manuprāt, absolūti aiznīgi. Aptaujas ir aptaujas, bet skaidrs, ka tas raksturo iedzīvotāju noskaņojumu. Ja? Un iedzīvotāju noskaņojums Latvijā kritās straujākā kaimiņu valstīs. Nu, to, kā es minēju, to bildi mēs šobrīd pilnībā neredzam, mēs varam izteikt varbūt atsevišķas hipotēzes, kāpēc tas tā notika. Laiks rādīs, pēc laika zināsim varbūt precīzāk, bet viena no hipotēzēm, ja mēs raugamies uz krīzes laikā sniegtā atbalsta apjomu, tad, un šis ir nevis tā kā izziņotais vai solītais, ko Mārtiņš rādīja arī Eiropas kontekstā, kas ir ļoti liels, bet šitais ir de facto naudas plūsma no budžeta, ja, kas ir notikusi krīzes laikā. Un mēs nepretendējam, ka te ir pilnīgi viss, pilnīgi precīzi ar zīmēm aiz komats saskaitīts, bet tas ir no valsts kases un atbilstošo kaimiņu valstu ministriju sniegtās informācijas par to naudas plūsmu, kas ir notikusi, nu tā kā, mēnešos līdz gada vidum Lietuvā, Igaunijā un Latvijā pēdējie dati par septembri. Ja. Tā kā mēs redzam, ka kopumā tā atbalsta kompozīcija Baltijas valstīs ir atšķīrusies. Ja. Lietuvā, Igaunijā tomēr atbalsts iedzīvotāja ienākuma saglabāšanā ir bijis lielāks nekā Latvijā. Latvija lielāku fokusu lika uz finanšu instrumentiem, uz atbalstu uzņēmējiem. Ja. Un mēs redzam, ka nu, Igaunijā tie ir pamatā dīkstāvs pabalsti, kur savukārt tās izmaksas tika veiktas krietni lielākam iedzīvotāju skaitam, arī tas vidējais apjoms izmaksātais ir bijis lielāks Lietuvā. Tas ir ne tikai dīkstāvs pabalsts, bet arī atsevišķi sociālais atbalsts, no kas tika īpaši veidots tad šo Covid seku risināšanai, nu, kas bija dažādi ģimenes atbalsta instrumenti, ja, un arī pašnodarbināto atbalsta instrumentu, nu, kas nevar tikt saukt kā dīkstāvs pabalsts, bet pēc citais tas ir valdības transferts iedzīvotājiem. Ja. Tā kā iespējams, tas ir viens no iemesliem, kas kaimiņos ir papildus ļāvis absorbēt šo, teiksim, aizsaimniecību patēriņu kritumu. Nu, otrs, ko mēs redzam, kas arī ir tāda pagaidām vāja signāla, jo tas ir no Latvijas Bankas pasūtītās aptaujas, kuras Covid laiku mēs tā kā iekļāvām papildus jautājumus par maisaimniecību, nu kā šī Covid krīze ietekmē maisaimniecības. Un ko mēs redzam, kad faktiski ejot laikam, no aizvien lielāka iedzīvotāja daļa ir norādījusi, kad viņam nav uzkrājumi vai ka viņiem uzkrājumi ir nepietiekami, lai pārvarētu krīzi. Ja, tā kā, un arī raugoties, teiksim, par tiem atbilžu sadalījumiem, mēs redzam, ka teiksim, šādas tendences parasti ir nu, krietni izteiktākas iedzīvotājiem, kas ir nu, teiksim, ar zemākiem ienākumiem nekā iedzīvotājiem, kas ir augstākiem ienākumiem, kas nozīmē, ka iespējams šajā krīzē teiksim, to zemo ienākumu saņēmē ir vairāk cietuši, kas nozīmē, ka tas ir... Nu, viņiem arī līdzes ierobežot patēriņu, varbūt iedzīvotājiem, kam ir uzkrājumi, viņi varbūt ir attiekušies no ilglietošanas preču iegādes, bet to ikdienas patēriņu ir saglabājuši nemainīgu, tad daļai no iedzīvotājiem, acīm redzot, ienākuma kritums ir līdzes arī sašaurināt to ikdienas
patēriņa, kur savukārt vienmēr, nu, teiksim, tā kā robežtieksme patērēt ir augstāka, ja. Līdz ar to tas varētu arī tikai asimetriskāk uz leju ietekmēt patēriņu. Bet tā ir pagaidām hipotēze. Laiks rādīs, kad ienāks dati, varēs varbūt novērtēt un precīzāk. Un vēl viena lieta, ja es varētu par šī pielikt. Protams, kā Ulds teica, tās ir hipotēzes, mēs pašreizajā brīdī nezinām. Ja? Un vienīgais, ko mēs tiešām redzam, ir tas noskaņojuma kritums. Ja? Bet tur varbūt arī potenciāli, vienkārši, ja tā var teikt, Latvijas iedzīvotāji ir drebelīgāki. Ja? Ir jūtīgāk pret krīzi, ņemot vairāk, ka iepriekšējās krīzes ir bijušas sāpīgākas. Ja? Tā kā varbūt tas ir vienkārši arī nu, atskaņas no iepriekšējās krīzes. Ja? Tie faktori varbūt dažādi. Ja? Gan atbalsts, gan iepriekšējā pieredze, gan arī varbūt tās tā ienākuma struktūra ja? Pa nozarēm, ja? Kas vairāk ir cietuši ja? Un kāda tur ir nodarbinātība. Un nozara struktūra, protams, arī ir atstājusi savu ietekmi, kā es minēju, trīs tādas faktoru grupas. Viens ir pagātnes nedienas, ja, kas mūs jau vajāja pirms Covid krīzes. Otrs ir šis patēriņa kritums, kur iespējams ir arī ar to, teiksim, atbalsta, krīzes atbalsta instrumentu kompozīciju, zināma sakarība. Un trešais ir tas, ka ekonomikas struktūrā, tiemžēl Latvijā un Igaunijā, nozars, kas asimetriski vairāk tika krīzes kartas, proti turismas ceļojumi, un Latvijas gadījumā arī aviotransports ekonomikā vienkārši ieņem lielāku īpatsvaru kā Lietuvā, un mūsu proporcionālu pakalpojumu eksportā uzrādās, ka tieši braucieni, nu, kas ir ceļojumi turismas, un tad šī gaisa transporta sadaļa ir sniegusi negatīvāku pienesumu, ja, un līdz to mūsu pakalpojumu eksports ir bijis ar krietni lielāku kritumu kā Lietuvā. Lietuvā daudz lielāku lomu pakalpojumu eksportā spēlē autotransports, kas arī tika ietekmēts negatīvi, bet netiek negatīvi kā, piemēram, lidosta vai avio pārvadājumi. Ja, tā kā trīs tādi galvenie bloki, kas mūsuprāt, var vismaz daļai izskaidrot šo dažādo krīzes dinamiku Baltijas valstīs. Bet tālāk atgriežoties pie Latvijas un ejot cauri visām pārējām iekšzemes koprodukta komponentēm, kā es minēju, patēriņš krita diezgan strauji, bet investīcijas, lai gan otrajā ceturksnī mēs redzam, kad ir ar mīnus zīmi, tomēr šī mīnus zīme ir krietni mazāka nekā gaidīts mūsu iepriekšējās prognozēs. Mēs redzam, ka jā, privātais sektors ir samazinājis investīcijas, bet īstenībā otrajā ceturksnī mēs redzam, ka pat lielāks negatīvs pienesums ir no valdības atsvešu projektu, tā kā īslaicīgas apturēšanas. Tas nav nekas Latvijai unikāls. Nu, Covid ierobežojums kā ar visu, tai skaitā ne tikai privāto, bet arī valdības sektori, ja, un tie investīcija projekti nedaudz tā kā aizkavējās, un tas ir vērojams nu, ļoti daudzās valstīs. Bet tā ziņa, ka faktiski no tas kritums, jo investīcijas vienmēr ir tāda volatilākā vai svarstīgākā komponenta, un krīžu laikos, krīžu brīdī krīt ļoti strauji, tad šeit iespējams, nu, protams, laiks rādīs, kā būs 3. 4. Ceturksnī, jūs to iespējams sarunās ar klientiem labāk redzat, bet es viens, teiksim, nu, no faktoriem, kas varētu skaidrot, kāpēc mēs redzam mazāku investīciju sarukumu nekā gaidīts, ir nu, iespējams, ka daļa uzņēmumu tomēr uztvēra krīzi kā pārējoša. Mēs redzam, ka vasaras mēnešos tomēr tā aktivitāte atjaunojās un ne visi ekonomikas sektori tik nu, skarti vienlīdz lielā apjomā. Jā, bija noteikti sektori, kur tā aktivitāte varētu teikt tuvu tam, kā, nu, gandrīz izbeidzās, bet bija sektori, kur tomēr tas krīzes ietekme bija nu, salīdzinoši mērena, pavisam daži sektori pat ieguva no krīzes. Nu, un, protams, ja mēs runājam par investīcijām, tad no finansējuma puses mēs redzam, ka faktiski krīzes ietekme ir arī turpinājis sašaurināties kredīta portfeles banku, bet, lai gan šeit ir krīzes, tās mēs redzam, kad, teiksim, tas kritums ir turpinājies, tas stāsts ir jau senāks, un mēs redzam, ka faktiski kredīta portfeļa pieaugums ir sācis samazināties jau 19. Gadā, ja, un tas acīm redzot ir bijis jau tāda biznesa cikla norieta gaidās, ja, kas ir ietekmējis to kreditēšanas tendenci. Ja. Nu, un šo pašu raugoties no otras puses, no banku aptaujā, mēs redzam, ka faktiski arī bankas saka gan, ka pieprasījums
ir samazinājies faktiski no uzņēmumiem, acīm redzot, kļūstot piesardzīgiem, ieejot tātad šajā biznesa cikla noriet fāzē, teiksim, tas pieprasījums pēc kredītiem ir krities, bet arī no banka puses šie kredītu standarti ir padarīti stiprāki, ja, un arī, teiksim, ja mēs skatāmies uz apstiprināto kredītu, pieteikumu īpatsvaru, tad faktiski no visiem pieteikumiem arī bankas ir tā kā izsnieguši kredītus mazākam uzņēmuma skaitam. Procenti šeit nav relatīvie kritumi, bet tas ir aptaujas dalībnieku īpatsvars, ja aptaujā četras lielās bankas, plusos ir uzlabots standarts, pieaudzis pieprasījums, cik bankas par to ir ziņojušas. Ja. Mīnusos ir, cik bankas ir ziņojušas par pieprasījumu kritumu kredītu standartu nostiprināšanos. Ja. Tā kā tas, lai nepareizi neinterpretētu šo informāciju. Nu un, protams, loģiski, ja mēs raugamies sektoru dinamiku, tad līdz ar investīciju tādu mēru un sarukumu otrajā ceturksnī arī būvniecības aktivitāte ir apsīkusi otrajā ceturksnī. Jau pirmajā ceturksnī izskatījās, ka būvniecība būs viens no sektoriem, kas pavisam sausām kājām izgājas cauri krīzai, tomēr otrajā ceturksnī šī ietekme bija manām, bet raugoties nākotnē skaidrs, ka būvniecība būs viens no tiem sektoriem, kur pieprasījums būs pietiekoši augsts, jo, kā jau Mārtiņš minēja, papildus, teiksim, visam standartu sagaidāmajām plūsmām, piemēram, no Eiropas fondiem, papildus nāk tad šis Next Gen finansējums, papildus nāk valdības izsludinātais atbalsts, ja, ko mēs esam salikuši kopā, mūsu kolēģi novērtējums, noteiksim, finansējumu plūsumu, ja mēs, teiksim, tā saliktu sagaidāmo plūsumu pirms Covid un pieliekam klāt vēl Covid rezultātā klāt papildu nākšo finansējumu, tad ir apmēram 500-600 miljonu gadā, kas Latvijas ekonomikā ieplūdīs vairāk nekā tas būtu bijis, nu, ja mēs skatāmies uz plānoto pirms Covid krīzes. Ja, tā kā tas noteikti ietekmēs būvniecību, es nesaku, ka viss finansējums aizies būvprojektu finansēšanā, ja, bet, nu, zinām, daļa būs. Ja. Un, kas, protams, arī rada jautājums par to, vai būvniecības sektors ir gatavs un vai šo visu finansējumu varēs arī apkalpot, vai šim pieprasījumam tiks līdzi. Ja, un, nu, mēs redzam, ka, ja mēs atskatāmies ilgākā pagātnē, tad salīdzinot vēl ar, teiksim, pirms iepriekšējās finanšu krīzes laiku, mēs redzam, ka būvniecībā tomēr tās jaudas ir nosacīti samazinājušās. Ja mēs redzam, ka nodarbinātība šobrīd ir zemāka nekā tā bija, teiksim, tajos pīķa periodos pirms finanšu krīzes. Mēs redzam, ka darba ražīgums ir svārstījies, bet tur savukārt tas līmenis nav būtiski mainījies. Ja, tad nodarbinātība zemāka, darba ražīgums apmēram tāds pats, kas, nu, tā kā no vienas puses saka, tās jaudas ir zemākas. Attēlā pa labi jūs redzat, nu, kur ir, teiksim, arī mūsu tāds simulācija pavisam vienkārši, zilie stabiņi parāda, kas notiktu ar būvniecības izlaidi, ja būvniecība attīstītos vienādos tempos ar ekonomiku. Sarkanās svītras ir faktiski, nu, būvniecības nozares kapacitātes novērtējums, tas, ko sarunās ar asociāciju, esam noskaidrojuši asociācijas novērtējums, un vienkārši tās līnijas ir pavilgs, nu, faktiski katru nākamā gada cenās, pieņemot, ja tā jauda neaug, un ja mums ir papildus viss šīs plūsmas, kas ir tie krāsainie, oranžie, dzeltenie, zaļie stabiņi, kas ir vienkārši pieņēmums, cik procentu no visas papildus naudas varētu aiziet būvniecībā, nu sākot no 30% un vairāk, tad mēs redzam, ka skaidrs, teiksim, tas pieprasījums noteikti būs augstāks virs esošās būvniecības kapacitātes. Ja? Un jautājums, nu, kā būvniecība varēs tikt līdzi, varēs saudzēt savas jaudas, lai visu šo papildus pieprasījumu varētu arī apmierināt. Ja? Un šeit, man liekas, ir tas stāsts, kas jau ir ilgstoši Latvijā, kam būvniecības nozara pievērstas uzmanību, ka, nu, ir svarīgi, lai šī finanšu plūsma ilgākā laikā būtu prognozējama, lai nebūtu tāda amerikāņu kalnī, ko mēs esam redzējuši iepriekš, kad Eiropas fonda aploksnes pārklājās kādu gadu, teiksim, šis finansējuma apjoms būtiski samazinās, un ja šīs svārstības liels, tad skaidrs, ka būvniecība, nu, visticamāk neplānos būtiski savu jaudu pieaugumu, ja viņi redzēs, ka tikai, teiksim, turpmākos divus gadus finansējums būs ļoti milzīgs, bet pēc tam atkal ir redzama bedra. Ja. Līdz to ļoti svarīgi, jo es negribu teikt, ka būvniecības jauda ir, kā saka, akmenī iecirst, viņi nevar mainīt nākotnē. Noteikti gan var jauns darbinieks piesaistīt, gan var investēt tehnoloģijās, kas darba režīgumu audzē, bet tai finanšu plūsmai ir jābūt prognozējama, nu, salīdzinoši stabilai, ja, bez tādām krasām
svārstībām, nu, kas iepriekš ir bijusi vērojama divzīmju teritorijā pieauguma tempi vai krituma tempi. Ja. Līdz ar to tad, nu, ir svarīgi no plānošanas viedokļa šo naudu pludināt ekonomikā tā, būvniecības nozarē tā, lai šī finansējuma plūsma attīstās stabili. Tālāk pārējot pie tirdzniecības, pie eksporta, mēs redzam, ka faktiski vasaras mēnešos eksports ir atkopies ļoti strauji. Jau faktiski jūnijā, jūlijā preču eksporta apjoms ir bijis nu, tādā pašā līmenī kā gadu iepriekš. Pakalpojumos mēs, protams, redzam citādu dinamiku. Ja. Tā kā lielā mērā šeit arī tā attīstība norit asinhroni, un es teiktu, arī nākotnē mēs diezgan ticam varam sagaidīt, kad pakalpojumu sektora atkopšanās būs lēnāka par preču eksportu atkopšanos. Ja, un preču eksportam palīdz gan ārējā pieprasījuma atkopšanās un aktivitātes atjaunošanās citās valstīs, gan arī tādas Latvijas specifiskas norises. Nu, ne Latvijas specifiskas, bet Latvijai, teiksim, lielākā mērā ietekmējošas norises kokrūpniecības nozarē, kur mēs redzam, ka arī no ražošanas puses aktivitāte ir atjaunojusies un kur lielā mērā, teiksim, šī negatīvā situācija ar kaitēkļiem, ar teiksim, koksnes tirgus pārpludināšanu ar produkciju un teiksim, to cenu kritumu, tur savukārt šī situācija ir pamainījusies. Ja cenas ir pieauguši un kokrūpniecība ir tā kā vasaras mēnešos atguvusies, ja un arī raugoties nākotnē izskatās, ka nu, teiksim, šie kaitēkļi, ka tur viņiem laikapstākļi nav bijuši diezko labi, viņi nav savairojušies un arī teiksim, tās gaidas par koksnes cenām ir pagriezušās otrākajā sākumā, teiksim, raugoties īstermiņā, teiksim, izcērtot šos mežus, kur kaitējums ir nodarīts, teiksim, tiek pārpludināts tirgus ar koksnes resursiem, tad faktiski ilgākā laikā raugoties skaidrs, ka tas piedāvājums visticamāk būs ierobežotāks. Dēļ tā, ka šie koksnes resursi ir pastiprināti izcirst kādu laiku, ja, un tur visticamāk tās cenas arī saglabāsies augstāk. Tā kā tas Latvijas ekonomikai ir pozitīvi, un kopumā mēs redzam, kā Mārtiņš minēja, daudzās Eiropas valstīs atkopšanās bijusi strauja, prognozes arī daudz, kur ir uzlabotas, tā skaitā Eirosistēmas kopējās prognozes, bet es teiktu arī mūsu reģionā, ja gada sākumā, sākoties Covid krīzei, arī mūsu kaimiņu valsts bija pat krietni pesimistiskāks nekā mēs, jo īpaši, piemēram, Lietuva, tad nu, tas faktiskais iznākums ir krietni pozitīvāks, ja, kas nu, arī izstarojas uz mūsu pieņēmumiem par ārējo pieprasījumu. Ja. Mēs redzam, ka ārējais pieprasījums, kas ir stabiņa atšķirības ar iepriekš lēsto un šī brīža pieņēmumu, ir diezgan būtisks, ja, tā kā tas palīdzēs arī eksportam. Nu, un vēl diezgan būtisks izmaiņas salīdzinot to, ko mēs gaidījām sākoties Covid krīzē, un kas ir faktiskais iznākums bijis, ir darba tirgu, kur mēs redzam, ka jā, no vienas puses dīkstāvs atbalsts ir palīdzējis nu, teiksim, mazināt bezdarba pieaugumu, bet mēs arī redzam, pēc tam, kad gadu vidū šis dīkstāvs atbalsts beidzās, nu, teiksim, bezdarbs nav būtiski. Pieaudzis, kas nozīmē visticamāk to, ka jau pirms Covid krīzes tas darba tirgus bija pietiekoši saspringts, pieprasījums pēc darba spēka bija, un šis brīvais darba spēka resurss nu, pakāpeniski integrējās ekonomikā. Tas, kas ir pozitīvā zīme Latvijā, mēs neredzam arī, kad ekonomiska aktivitāte kristos kā daudzās citās valstīs, ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaits saglabājas augsts un pat nedaudz pieaug. Ja, tā kā tas nozīmē, ka visticamāk šie iedzīvotāji, kas ir zaudējuši darbu, nu, piemēram, viesmīlības nozarē, viņi tomēr atrod darba iespējas citos sektoros. Šī ir ļoti, manuprāt, ļoti svarīga un laba ziņa tajā, ka, piemēram, mēs skatāmies daudzām Eiropas valstīm, ko mēs redzam, viens no elementiem, kāpēc neaug bezdarbs, ir tāpēc, ka cilvēki vienkārši aiziet no darba tirgus. Viņi vienkārši izkrīt ārā. Ja? Ko mēs redzam Latvijā, vismaz līdz šim nav bijuši signāli, ka cilvēki krīt no darba tirgus ārā. Ja? Ir tās, ka tas darbvietas ir, viņi spēja atrast, ja to darbu nezaudē. Tas ir ļoti labi. Nu jā, un, protams, teiksim, zemāks kā gaidīts bezdarbs, jā, un arī, protams, diezgan būtiska korekcija, gan samazinoties bezdarba gaidām, gan uzlabojoties nodarbinātības gaidām, nu, kas liek domāt, ka arī nākotnē mēs tādu būtisku vairs bezdarba pieaugumu neredzēsim, ja vien tiešām nav atkal milzīgs otrais vilnis ar milzīgiem ierobežojumiem, kā mēs to redzējām gada sākumā, nu, tad visticamāk arī faktiski tas
iznākums atalgojuma jomā būs daudz pozitīvāks, nekā mēs gaidījām. Arī otrā ceturksnī mēs gaidījām, ka noteiksim, tas algu pieauguma temps varētu sabremzēties būt tū nulei, kur mēs tā kā pieņēmām, ka no, ja atalgojums sastāv no fiksētās daļas un mainīgās daļas, tad mainīgā daļa būtiski saruks, fiksētā daļa varbūt būtiski nesaruks, saglabāsies. Esošajos apjomos, ja, kas nozīmē, ka pieauguma tempa ziņā nu, tur vajadzētu būt tū nulei, bet tomēr mēs redzam, ka nu, tas faktiskā statistika rāda, ka algu izaugsme ir sapremzējusies, bet tomēr joprojām pozitīvā teritorijā, nu, kā rezultātā arī, teiksim, algu prognozi esam uzlabojuši turpmākajos gados. Nu, kā acīm redzam, arī ir diezgan liela ietekme uz inflācijas prognozi. Uz inflācijas iznākumu turpmākajos gados, ja, bet šeit es arī gribētu vērst uzmanību, kad, ja mēs apskatām inflācijas dinamiku, tad tagad atsevišķos mēnešos mēs redzam, ka tā inflācija ir kļuvusi zem un pat tur atsevišķos mēnešos ieslīdējusi negatīvā teritorijā, tad tomēr, atskatoties pagātnē un salīdzinot, kā tas ir noticis iepriekšējās finanšu krīzes laikā, kur mēs redzējām, ka tas nu, cēnu samazinājuma tendence bija daudz, daudz plašāk. Ja, un to deflācijas periodu, ko mēs tajā laikā piedzīvojām, faktiski noteica tāds plašs cenu kritums daudzās komponentēs. Ja. Šobrīd mēs redzam, ka nu, tās ir pamatā tikai dažas komponentes, proti saistīts ar enerģijas cenām, ja, tas ir degvielas cenas ir nokritušās un saistīts ar Covid specifiski ietekmētajām nozarēm, kas ir izmitināšanas pakalpojumu cenu kritums. Ja. Un tas sadalījums, ko jūs šeit redzat, dažādas krāsas, tās ir patēriņu cenu indeksa dažādas komponentes. Ja, mēs redzam, ka šeit iepriekšējās finanšu krīzes laikā tas nu, faktiski visas cenas gāja uz leju. Tas cenu kritums bija plašāk, nu, kas nozīmē, ka to noteica tāda plaša ekonomikas procesa, ja, ekonomikas sabrendzēšanās darba tirgus kļuva noteiksim, darba devējiem labvēlīgās līdz to algas tika koriģētas uz leju. Ja. Šobrīd mēs redzam, ka tikai atsevišķas komponentes nosaka inflācijas samazināšanos, bet lielākā daļa cenu attīstās tā, kā attīstījās līdz krīzē. Ja. Tā kā, nu, tas mūsu secinājums, kad šobrīd zemā inflācija ir īslaicīgs pārējošs fenomens, un visticamāk viņi pietiekoši strauji atjaunosies nu, teiksim, tādos pirmskrīzes līmeņos. Nu, tad kopumā viens no apkopojušiem slaidiem, kur mēs redzam prognožu izmaiņas pa IKP, pa izlietojumu komponentiem un faktiski jauno prognozi, ko mēs esam šim gadam izaugsim diezgan būtiski uzlabojuši, vai samazinājuši sagaidāmo ekonomikas sašaurināšanos līdz 4,7% un atbilstoši nākamajos divos gados sagaidot izaugsmi, kas ir tuva 5%. Kā es minēju, galvenais revīziju iemesls ir pamatā daudz pozitīvāks skats uz investīcijām. Šajā gadā, nākamajā gadā pamatā nelielo samazinājumu nosaka tas, ka šogad mēs sagaidām augstāku bāzi, līdz to tā atkopšanās nākamgad būs nedaudz, nu netik strauja, bet, protams, ka tas līmenis, uz kuru ekonomika tieksies, būs augstāks, jo šogad ekonomika nekritīs tik strauji. Nu un inflāciju arī mēs esam prognozi pacēluši nākamajam gadam, faktiski iepriekš ņemot vērā, ka mēs sagaidījām arī diezgan būtiski bezdarba pieaugumu un daudz jūtamāku korekciju algās. Tas nav novērots un tas mums liek faktiski pacelt ar inflāciju no tuvu nulē, ko mēs prognozējām iepriekš līdz 1,4 nākamgad un 1,8 aiznākamgad. Nu, pavisam vēlreiz kopsavalkot visu, ja mēs redzam iepriekšējā prognozi IKP krituma gaidījām 7,5%, tad šobrīd esam uzlabojuši. Bet, protams, tajā nav iestrādāti visi riski, kas šobrīd ir vairāk lejupvērsti, un tie riski pietiekoši nozīmīgi. Tas, ko Mārtiņš minēja, ka no, mēs nesagaidām, kad ziemas mēnešos ar Covid saistītie ierobežojumi ekonomikai varētu būt tik strikti kā pavasarī, saslimstības cipari neiepriecina. Iepriekš varbūt vairāk kaimiņu valstīs, bet
Bet pagājušajā nedēļas beigās šodien mēs redzam, ka arī Latvijā šī saslimstības cipara pieaug. Kā Mārtiņš minēja, nu, šī saslimstība izskatās norit mazāk agresīvi, mazāk nāves gadījumu, mazāk aizņemto slimnīcas gultu īpatsvars. Un, ja teiksim, tos masīvos ierobežojumus zināmā mērā pavasarī noteic arī fakts, ka vienkārši veselības aprūpes sistēma netika galā ar tik strauji saslimstības pieaugumu, tad šobrīd nu, izskatās, ka saslimstības pieaugums nerada tik lielu nastu veselības aprūpes sistēmai, un acīm redzot arī starplaikā veselības aprūpes sistēmas kapacitāte ir palielināta. Ja, tā kā tas rada atšķirību ar pavasara notikumiem, bet izslēgt mēs nevaram, kad arī rudens ziemas mēnešos šie ierobežojumi tomēr tiek pieņemti. Un šādā gadījumā esam veikuši arī simulāciju, izmantojot gan vairāk laika rindu modeli, dinamisko faktoru modeli, un replicējot to situāciju, nu, ja mēs redzētu līdzīgu noskaņojumu sarukumu oktobrī, novembrī, decembrī, kā mēs to redzējām aprīlī, ko tas nozīmē Latvijas ekonomikai. Un skaidrs, ka tas iznākums gan šim gadam būtu negatīvāks, gan arī nākamā gada izaugs un būtu krietni vājāk. Tā kā šie riski jāpatur prātā, cerēsim, ka neīstenosies un ka tomēr valdības nedzīvotāji tiks galā ar šo vīrusu daudz veiksmīgāk nekā pavasarī, bet tomēr riski ir un tie ir, diemžēl, vērsti negatīvi. Tā kā man tas ir viss, šeit ir jautājumi diskusija un tad Mārtiņš pārņem. Paldies, Ulti. Pirms mēs ejam uz diskusiju, manuprāt, pāris lietas, kas no manas un Ulti stāstītā, manuprāt, kas ir jāuzsver, ja mēs runājam par to pašreizajā brīdī, kā Latvijas Banka, kā mēs kolēģiem skatāmies uz Latvijas ekonomikas, pasaules ekonomiku, ja? Un tad par to arī varam runāt. Tas pirmais ir, ja mēs skatāmies uz Latviju, tad viennozīmīgi dziļākais punkts ir aiz muguras. Ja? Gan noskaņojumu, gan aktivitāti, noskaņojumu pusē mēs, protams, redzam, ja, bet aktivitātes pusē arī tur jau ir tā rāpšanās ārā no bedres. Ja. Bet, protams, tas nav vēl nekāds kalns. Ja. Dziļākais aiz muguras pašlaik mums ir atkopšanās, ja, atgūšanās stāsts. Ja. Tā ir viena lieta. Noskaņojums ja, ir labāks nekā varēja bažīties. Ja. Tas atcitiems noskaņojumā ir bijis ļoti straujuši, kas ļauj arī cerēt, ka ne mājasēmniecības, ne uzņēmēji nu, tādu milzīgu pauzi neieturēs. Ja, un līdz ar to nebūs tie negatīvie otrās kārtas efekti, ja, kas to spirāli tagad dzen uz leju. Ja. Manuprāt, ļoti laba ziņa, ko mēs dzirdam ja, un redzam pašreizajā brīdī no tā, ko Ulds teica, attiecībā uz darba tirgu. Ja. Tā situācija darba tirgu ir krietni labāk nekā varēja bažīties. Ja. Gan bezdarbs ir zemāks. Ja, gan arī mēs redzam, ka teiksim, ienākuma pusē nav tā, ka teiksim, ir strauji samazināts ienākums, ja, nogriezts kaut kas. Tur, protams, viss ir kļūst, kā jebkurā krīzē, kļūst lēnāks, ja, bet nav tādu ļoti krasu kritienu pazīmi. Ja. Tā, manuprāt, ļoti svarīga lieta. Un tad nākšais par to atbalsts puses, kā mēs ejam uz priekšu. Ja. No Eiropas centrālās bankas puses viennozīmīgi, ja, tas stāsts ir tāds, ka mēs palīdzēsim ekonomikai ar monetārās politikas instrumentiem, ja, cik vien ilgi un apjomīgi tas būs nepieciešams. Ja. Un vēl ar šī stratēģijas pārskatīšana ja, ir arī šajā brīdī, es pateiktu, nu, ļoti labā laikā, ja, tāpēc, ka tas ļauj paskatīties daudzām lietām krietni plašāk. Ja. Bet monetārās politikas atbalsts joprojām būs, bet viena lieta, ko es jau sākotnēji uzsvēru un gribu atgādināt vēl vienreiz, ka šī nav monetāras politikas vai finanšu krīze. Ja? Šī ir Covid izraisīta ekonomikas krīze. Kas trāpījusi ir jau biznesa, kā Ulds rādīja, ja? Tā biznesa cikla sabremzēšanās brīdī. Ja? Līdz ar to ļoti svarīgs ir tas, ko dara fiskālā politika, ja? Un fiskālā politika ne tikai ar naudas tērēšanu, bet arī ar struktūrālo politiku, kur šī nauda tiek tērēta, kā tie līdzekļi tiek ieguldīti, ja? Kā tie līdzekļi tiek ieguldīti nākotnes izaugsmē, ja? Nevis tikai šīs krīzes bedras aizbēršanā. Ja? Tas, manuprāt, ir būtisks elements, jo šī ir iespēja. Ja? Ja agrāk tas jautājums vienmēr atdūrās pret naudu, ja, tad tagad mēs redzam, kā ar Eiropas Savienības fonda palīdzību, ja, ar Eiropas šo Next Generation stāstu, nu, ir iespēja ja, paraut Latvijas ekonomiku
augstākā līmenī, ja, atrisinot dažādas produktivitātes problēmas, ja, struktūrālu problēmu mazināšanu, ja, kas nav ļāvis Latvijas ekonomikai augt pietiekoši strauji iepriekš. Tagad tas no mums viss, ja, varbūt kādi ir jūsu komentāri, ja, kas jums šķiet precīzi, neprecīzi, Inna jau ceļa roku, lūdzu Inna. Jā. Es uzreiz pāriešu pie komentāriem tātad, par ekonomisko attīstību un riskiem. Nu, jāsaka, ka finanšu ministrie jau sastādot budžetu vadījās no -7,6. Vai ne? Līdz ar to tas makroekonomiskais tas priekšnosacījums, jā, kas ir pamatā budžeta prognozēm, ir zemāks nekā jūsu riska scenārijs. Iespējams, ka jūsu riska, es teiktu, ka jūsu, teiksim, abi scenāri izskatās ticami, atkarīgi no apstākļiem, ja nenoteiktība ir liela, bet, nu, protams, ka finanšu ministrija sastādot budžetu vienmēr ir piesardzīgākā par visiem, tā kā, nu, varbūt to var pieņemt, nu, tie -7,6, kas ir zemāk par riska scenāriju, nu, varbūt tāds ir, bet, nu, tas ir pieņem pamatām par riskiem. Nu, jūs ļoti pareizi teicat par ārpolitiskiem riskiem, kur nekur nepazūd, un līdz ar to turpinās ietekmēt gan mūsu tranzītu, vai ne, kas paliek par faktoru un finanšu pakalpojumu liels kritums, arī nozīmē, ka banku sistēmas kapitālais remonts, diemžēl, tam ir arī sava negatīva puse, ar kuru mana skatījumā ir nu, kaut kā jāmazinā pēc iespējas ātrāk, jo banku komercdarbība tādos sarežģītos apstākļos neuzlabo ne investīcijas klimatu, ne arī nu, klientu, teiksim, attieksmie klienti var aiziet uz citām zemēm. Un arī runājot, piemēram, par mūsu iespējām attiecību uz Baltkrieviju, IT nu, uzņēmumu pārcelšanas uz Latviju, nevar saprast, vai viņi beidzot pārcelsies vai nepārcelsies. Tas ir pagaidām retorisks jautājums. Bet, nu, jebkurā gadījumā Baltkrievija tas ir tulitēja iespēja, bet ar tiem starptautiskiem geopolitiskiem riskiem mums varētu būt arī citi. Gan iespējas, gan arī negatīvi faktori. Tātad, runājot par to saslimstību, mēs nezinām, protams, ka mēs pagaidām varam sevi mierināt ar to, kā nāves gadījumu ir mazāk un kā veselības aprūpes nozare labāk sagatavota, bet, diemžēl, ko mēs redzam pēc pēdējiem notikumiem, tā attīstība nav labvēlīga, un Latvija, diemžēl, nebūs tā oāze uz visiem laikiem. Līdz ar to es godīgi sakostu uz 21. Gadu neskatos ļoti ar lielu optimismu, ja, tā kā, nu, dzīvosim, redzēsim, kā būs. Bet kas ir ļoti svarīgi, ka mums būs pieejama ļoti liela Eiropas Savienības līdzekļi. Un tas ir negaidīti, tas ir faktiski krīzes pozitīvs iznākums. Jautājums, kādā veidā mēs tos līdzekļus ieguldīsim. To, ko es šobrīd redzu no iesniegtiem projektiem ekonomikas ministrija izvērtējumam, jā, tad daži projekti, atkal ir infrastruktūras projekti, kur ir paredzēts visādas ēkas un tā tālāk attīstīt un noteikti, tas nav tas, ko ekonomikai vajag steidzīgi, ekonomikai vajag īstenība ieguldīt tos līdzekļus produktīvajos uzņēmumos, ja, lai būtu kaut kā sasniegts ekonomikas izrāviens. Ja mēs atkal sāksim būvēt mājas, kuras varbūt daļa no tām, kas stāvēs pustukšas vai tukšas, tad tas būs tikai papildus izdevumi budžetam. Īpaši, ja tas ir, nezinu, tur Zinātņu akadēmijas ēka vai Latvijas universitātes ēka vai vēl kaut kādas ēkas, kuras pēc tam būs, vai koncertzā, kur pēc tam būs jāuztur. Ja, tā kā būs izdevumi un nebūs produktivitātes un konkurētspējas pieauguma nemās. Līdz ar to mums tomēr ir
mums visiem ir jāsniedz signāli valdībai, ka tā ir vienīgai, nu tā ir reta iespēja, ja mēs atkal to iespēju palaidīsim garām, būs ļoti žēl, vai ne, jo mums ir jāceļ produktivitāte, konkurētspēja, eksportspēja, mums ir jādabū izrāviens vai vismaz kapacitātes saglabāšana. Nu, lūk, tas ir tas galvenais, ko es gribēju pateikt. Protams, ka var arī daudz vairāk komentēt, bet man ir jāskrien. Paldies. Paldies, paldies Inna. Manuprāt, man ir grūti kaut kam nepiekrist. Ja? Un nav jau arī iemesls kaut kam nepiekrist. Ja? Man liekas, visi ir ļoti arī īstenībā tā stāstā. Ja? Nevēl veseli virkni no jautājumiem, piemēram, kur ieguldīt, arī mēs esam uzlikuši diskusijā. Ja? Mums šķiet, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja? Tā pašā laikā par fiskālo politiku viennozīmīgi. Ja? Fiskālā politika, es teiktu, mums ir piesardzīga. Ja? Un ja mēs skatāmies uz to arī nevēlta pavasara sākumā, kad sākās visa tā krīze, mēs un Latvijas Bankas ar iezīmējumu dažus no tiem principiem, četrus, ja, kas man šķiet un maniem kolēģiem tajā brīdī likās un vēl joprojām. Ja, šķita būtiski ir viens no tiem, Latvijas ekonomika var šajā brīdī palīdzēt uzņēmumiem un iedzīvotājiem. Tas ir jādara, bet, protams, tas ir jādara tādā veidā, lai tas nerada situāciju, ka nākošo reizi, ka ir krīze, jo šī nav ne pirmā, ne pēdējā krīze, ja, lai tas ūdens ir līdz lūpai un valsts nevar aizņemties un pēc tam ekonomika kā balstīt. Līdz ar to krīzes laikā jāparāda uzdīt uz augšu. Ja? Un pašlaik pēc mūsu vērtējumiem tas īstenībā visticamāk 50% no IKP nemaz nepārsniegs. Ja? Līdz ar to, teiksim, tur zinām marža tā kā vēl ir, bet līdz ko ekonomika tiešām tā sakarīgā veidā atsāk augt, ja, tad būtu jādomā, kā no tā parāda izaugt. Ja, lai nākošajā reizē ir atkal vieta ja, ekonomiku balstīt. Vai ne? Es varbūt divas lietas par to. Paldies. Par to kapitālo remontu es varbūt nedaudz lielāku uzsvaru likt nevis uz pašu remontu, bet uz tiem riskiem, kas tika Jā. Akumulēti banku bilancēs. Pirms kapitālā remonta, tas vienkārši, lai kaut kā sabalansētāk uz to lietu skatītos. Par izaugsmi un par nākamā gada atkopšanos šeit gan arī jāpiemina, ka mēs pieņemam, ka tā Next Gen vai Eiropas šī papildus finansējuma plūsma sāksies pietiekami strauji nākamajā gadā. Kā no Eiropas komisijas mēs esam dzirdējuši indikācijas, ka jau tās gaidas ir, kad jau, teiksim, uz tādiem pavisam agriem pavasara mēnešiem jau būtu, nu, teiksim, tā kā gribētu, lai tā naudas plūsuma sāktos. Ja, tā kā mēs esam vadījušies pēc tāda optimistiska pieņēmuma šajā ziņā. Protams, ja tur tas viss aizkavējās vai ir kāds šķēršļi, tad, nu, tas arī, protams, to ekonomikas aktivitātes starp turpmākajiem diviem gadiem pabīdīs, bet te no liedzam šī papildus nauda, protams, nu, nāks ar pietiekoši lielu plusu. Ekonomikai, kā Mārtiņš minēja, galvenais jautājums, no kā mēs šo naudu varam ievirzīt ne tikai tādu īstermiņa pieprasījumu, audzēšanai, kāpināšanai, ja, bet arī, teiksim, ievirzīt tādā ilglaicīgākā gūtnē, lai arī mūsu ekonomikas kapacitāte tiek palielināta. Un šeit tas laika posms, manuprāt, arī viena ļoti būtiska lieta, jo ilgāka pauze ir, ja, jo nu, pēc tam, no kā uzstuma tos ratus, ja tā var teikt, ja, ir pēc tam prasa lielāk piepūlu. Ja, līdz ar to, nu, jo ātrāk, jo labāk. Ivars gribēja jautāt, bet vai komentēt kaut ko, un pēc tam ejam pie ekonomistiem, ja, ko jūs redzat īstenībā savā pusē, pa ko runā uzņēmumi, vai investē, vai neinvestē. Ir tā saucamais pipelines, ja, vai nav? Runājot par riskiem, tas, ko mēs varējām redzēt sākotnējā prezentācijā, kur mēs ņemam plašākā mērogā par to, kas notiekās Eiropā, mēs redzam, ka tiek veikta apjomīga naudas iepludināšana. Tad pašā laikā mēs redzam, ka inflācija joprojām paliek zema, un tas ir pie krītošas ekonomikas, kas savukārt, manuprāt, nozīmē to, ka tā nauda uzkavējas kaut kur finanšu tirgos un reāli uz to reāla ekonomika nenonāk. Un tad man tas jautājums šeit saistībā ar šiem riskiem bija, vai ir kaut kāds plāns Eiropas līmenī, kā mēs redzam, ko mēs darīsim ar šo finanšu burbuli, kas veidojas, cik mēs viņu esam gatavi novirzīt, izdosies novirzīt viņu uz reālu ekonomiku un kas būs tālāk, kā mēs viņu domājam vadīt. Vai šeit nevar sanākt, cīnoties ar šo Covid radītiem riskiem, radīt finanšu sektorā nopietnas riskas pēc tam. Kādu kārtējo burbuli. Jā, es Ulda arī piekomentēju atklāt. Manuprāt, tur ir pāris lietas. Tā pirmā lieta, protams, Eiropas centrālās bankas mērķis inflācija pie 2%. Ja? Tuvu, bet zem. Ja? Un pašlaik nav ne tuvu, bet ir zem. Ja? Līdz ar to inflāciju mēs ar visu šo milzīgo naudas apjomu, protams,
pārskatāmā nākotnē gribētu redzam, ejot tuvāk pie tiem 2%, kāds tas uzdevums ir. Tur ir pāris faktori. Tas pirmais ir, jā, ko mēs redzam, ka arī valdības ir izmantojuši šo iespēju aizņemties finanšu tirgos. Ja? Bet tajā pašā laikā mēs skatāmies uz valdību konta atlikumiem. Ja? Mēs tāpat tās redzam, ka tie konta atlikumi pieauguši. Līdz ar to valdības ir aizņēmušās, bet visu naudu vēl nav iepludinājuši ekonomikā. Ja? Tur veidojās arī, nu, zināms, tāds šaurais pudeles kakls. Ja? Un ja mēs skatāmies uz tām apsolītajām programmām, teiksim, Eiropas, piemēram, Savienības vai Eirozonas ietvaros, apsolītais programma apjoms ir viens, izmantotais programma apjoms ir otrs. Jā. Līdz ar to, jā, to, ko centrālās bankas, Nacionālās centrālās bankas un ECB kopumā, jā, ir mēģinājuši iedot valdībām to naudu, un kas nauda ir iedot, ne viss ir aizgājis vēl līdz ekonomikai. Viennozīmīgi. Bet otra lieta, protams, arī, kas notiek finanšu tirgos kā tādos. Jā. Un tur, jā, mēs redzam, teiksim, akciju tirgus ir ļoti augstos līmeņos. Jā. Tas arī var radīt zināmas riskus. Jā. Viennozīmīgi šīm lietām mēs ļoti uzmanīgi sekojam līdz, jā. Bet nu, nevelti arī šis stratēģijas pārskatīšanas vai izvērtēšanas process. ASV Federālo rezervu banka tagad tikko pabeidz to. Jā. Eiropas centrālā banka ir procesā nākošā gada laikā. Cerams, nu, tā izpratne jā, būs pilnvērtīgāka un plašāka. Jā. Jo pēc būtības ir tāds jautājums, kur ir pazudusi inflācija. Ja? Ar visu to iepludināto naudas apjomu, ja mēs skatītos uz iepriekšējiem pieņēmumiem modeļiem, tā inflācijai būtu jābūt krietni, krietni augstākai. Ja? Un tur ir, teiksim, šeit arī Latvijas situācija mazliet atšķirās. Ja? Un tāpēc tas Uldis tās, manuprāt, arī no monetārās politikas viedokļa bija ļoti interesants, ka mēs redzam cenu kritumu tikai atsevišķos segmentos. Pārējā ekonomikā tas inflācijas stāsts vēl ar vienu ir nemainīgs. Ja? Un mēs redzam, ja, ka tas kopējot, ka darba tirgus arī jūtas diezgan labi. Viena no iespējamām lietām nu, ir tā, ka vienkārši Filipsa līkne ja, ir ļoti plakana. Ja? Ko tas nozīmē? Ikdienas cilvēkam ir tas, ka tā pārnes no darba tirgus uz cenām nenotiek tā, kā tas bija iepriekš. Ja? Darba tirgus neskatoties to, ka jūtas netik slikti, ja, inflācija, viņš nespiež to inflāciju uz augšu. Tur ir divas lietas. Pirmkārt, kā ar šo iepludināto naudu var, ja tā var teikt, uzsildīt darba tirgu. Ja? Un otra lieta, nu, lai tas darba tirgu sildīšanas elements tiešām pārvaļās arī uz inflāciju. Ja? Pašreizajā brīdī tā krīze, nenoteiktība, nu, iedod tādu baigo atcitienu, jo nevēl viena no lietām, ko es sākotnēji pieminēju, arī ir, kā uzvedas mājasaimniecības. Ja? Ko mēs redzējām krīzes sākumā, ka mājasaimniecības ļoti strauji izveidoja uzkrājumus. Ja. Divi iemesli dēļ. Pirmkārt, mājasaimniecības nobijās, nezināju, kas nākotnē būs, veido brīvprātīgus uzkrājumus. Vienkārši tērē mazāk, nezinot, vai rīt būs darbs. Otra lieta, nu, viņi netika līdz veikaliem, ja, jo bija ierobežojumi ja, kustēties. Ja. Un tagad tas nākotnes tās būs atkarīgs no tā, vai mājasaimniecības nu tagad tiekot pie veikaliem to naudu sāks tērēt un drošības dēļ nekrās. Ja, ja mājasaimniecības netērēs un būs pārāk piesardzīgas, nu tad, teiksim, pieprasījums būs zemāks un tad arī tas spiediens uz cenām būs mazāks. Ja. Līdz šim tas stāsts bijis, ka mēs mēģinām caur darba tirgu to ekonomiku celt uz augšu, ko mēs esam redzējuši pēdējos gados, ka caur darba tirgu tas stāsts diezgan grūti iet cauri. Ja. Un, protams, arī vēl naftas cenas un tā tālāk. Jā. Ulde, varbūt tev kaut kas. Nu jā, varbūt atgriežoties tieši pie tā sākotnējā jautājuma, vai, teiksim, šie papildus stimuli ekonomikai, kas ir pietiekoši nozīmīgi, vai tie var radīt kaut kādus, teiksim, burbuļus un pēc tam šo burbuļu eventuālo plīšanu. Finanšu sektorā, protams, kad nu, pilnībā mēs šādus riskus noliekt nevaram, bet es gribētu teikt, ka riski, ja mēs to nedaram, ka ekonomika iestiek tādā zemes inflācijas, zemes izaugsmes, neoptimālā līdzsvarā, ja, nu, šie riski ir daudz, daudz lielāki, un līdz to, man liekas, kopumā no pasākumiem tas neto efekts ir pozitīvs. Jā, es domāju, šis ir ļoti labs punkts, ja, jo iedomājamies, ja, tā saucamie counterfactuals, ja, ja būtu kaut kas citādāk, iedomājamies, ka šajā brīdī, kad tas stress finanšu tirgos bija milzīgi augsts, ja, iedomājamies, ka monetārā politika nebūtu neko darījusi. Mēs vienkārši gaidītu, ja, ka iestartē fiskālā politika, ja, kas šajā brīdī notika. Ja, mēs redzam, teiksim, piemēram, Itālijas stāsts, ja, pa 300 bāzes punktiem aizņemšanās izmaksas augšā.
Ja, līdz ar to jautājums par parādu ilgtspēju, visām šīm lietām, ja, uzreiz sāsinās. Un tas jau nav tikai valdībai. Valdības ir spoguļa attēls, kas notiek ar uzņēmējiem. Ja. Uzņēmējiem arī finansējums momentāli krietni dārgāks. Ja. Ko mēs redzējām pavasarī? Labo man uldi, ja es maldos, bet man šķiet bija valūtas fondam prasīja finansējumu tūpies 100 valstīm. Ap 100 valstīm, jā. Ap 100 valstīm prasīja finansējumu, lai iedod naudu, jo finanšu tirgi ir aizsaluši. Praktiski tū 100 valstīm jutās tā, kā Latvija jutās 2008. Gadā. Jā. Krīze ir, naudas nav, neviens nedod, aizņemties nevar. Jā. Līdz ar to, lai mazinātu jā, šo stresu centrālās bankas, protams, ko arī iepludināja ekonomikā naudu, jā. Lai vienkārši tos tirgus atkal iekustinātu. Jā. Līdz ar to, manuprāt, no monetārās politikas puses skatoties, nu, centrālās bankas nedrīkstēja stāvēt malā. Jā. Vai centrālās bankas var atrisināt šīs problēmas? Āron, es ceru, tu man nu, uzmanīgi citēsi, jā, ja gadījumā to darīs. Jā. Jo nu, kaut ko neuzmanīgi pateikt Bloombergam, tad ir āmen baznīcā. Jā. Bet ja centrālās bankas nebūtu neko darījuši, tā krīze būtu nu, 100 punkti, tā jau būtu nevis ekonomiska krīze, bet tā būtu arī finanšu krīze. Jā. Un tas centrālās banku uzdevums ir palīdzēt, jā, ekonomikai šo krīzi neaizlaist līdz finanšu krīzei. Ja? Neļaut uzņēmumu bankrotus, ja? Neļaut masveidu maksāt nespējas, neļaut ļoti strauju bezdarbu kāpumu. Ja? Bet, lai arī cik centrālā banka pludinātu naudu iekšā, Covid mēs atrisināt nevaram. Lai arī cik centrālā banka pludinātu naudu iekšā, ražīgumu mēs palielināt nevaram. Ja? Tur jau atkal ir citi instrumenti. Ja? Tā kā no centrālās bankas puses, ja tā drīkst teikt, mēs esam vingrojuši no rīta līdz vakaram. Ja? Nu, būtu forši, tajā pulciņā pievienotos arī citi vingrotāji. Ja? Un, ko mēs redzam, piemēram, no fiskālās puses, prieks ir, ka valdības iestartēja ļoti laicīgi. Ja? Un vēl lielāks prieks, ka, protams, visas Eiropas Savienības jauda ir krietni lielāka nekā atsevišķām valstīm. Līdz ar to mēs ļoti ceram, ka Next Gen laicīgi nāks iekšā ekonomikā. Ja? Jo, ja mēs turpināsim ekonomiku balstīt, bet nebūs šo pamatrisinājumu, ja? Nu, tad tā vairāk mazā būs tikai laika pirkšana. Ja? Un mēs zinām, kas notiek ilgstoši lieto pretsāpu līdzekļus. Ja? Sāk radīties problēmas ar kuņģi, ja? Un kas atkal prasa kaut kādas ārstēšanas lietas. Ja? Līdz ar to labāk visu uzreiz. Ja? Ja kaut kas jādara, tad iet pie zobārsta. Ja? Nevis dzert pretsāpu līdzekļus. Ok. Jā. Un Pēters pēc tam, jā. Bet, protams, nē, nu, ja kurš var, mierīgs, tieks pats vai roku, tie tiek pie vārdu. Jā, liels paldies par šo diskusiju un par jūsu izvērsto prezentāciju. Protams, man visvairāk interesē jautājums par šo naudas ieguldīšanu, jā. Jo skaidrs, ka Eiropas komisijai ir zināms viedoklis par šo. Gribēju atzīmēt, ka pirms nepilnām divām nedēļām Eiropas komisija nāca ar stipri precīzāku redzējumu, un es teiktu, tādu kā ēdienkarti, mm-hmm. kas būtu jāiekļauj šajos ekonomikas atvesļošanas plānos. Un manuprāt, ļoti labi, ka ir šī diskusija, jo es domāju, ka būtu vērts sākotnēji iet prom no projektiem konkrētiem, no projektu sarakstiem, bet kur ieguldīsim, lai transformētu ekonomiku skatoties uz zaļo pāreju, uz digitālo pāreju, un kā tad arī no šo ekonomikas noturību stiprināt. Un tas prieks arī, zinu, maniem kolēģiem, ekonomistiem, komisijas pārstāvniecībā, ka Eiropas semestrs būs iegūst zobus, mm-hmm. jo skaidrs, ka būs jāņem vērā arī 19. 20. Gadā izteiktās rekomendācijas, jo šīs reformas, ko Mārtiņa arī minēja, jāsaist, protams, arī ar investīcijām. Un attiecīgi jāskatās, kuras būtu tās jomas, kurus efektīvāk ieguldīt. Plus, manuprāt, ir jāskatās arī nu, šī visa aploksne, tie 10,5 miljardi, jo ir tradicionālā struktūra fonda programma, kur būs jāsalāgo, jāsaprot, ko mēs varam nofinansēt šajā 21., 22., 23. Gadā, ko mēs varam nofinansēt ar tradicionālo aploksni, lauksaimniecība, arī tur ir transformācija. Ja? Tagad es domāju, tur ļoti kompleks būtu jāskatās, un ļoti labi, ka ir šī debata. Un komisija ir likusi priekšā savu redzējumu, un ļoti, ļoti skrupulozi es saprotu, ka pieies šiem plāniem, ko valsts ir aicināts iesniegt sākot ar oktobri.
Un ir pat izveidota īpaša vienība komisijā, kas tieši tikai ekskluzīvi nodarbosies ar šo plānu vērtēšanu, nu, kurā ir kolēģi, kas ar semestri strādāja un arī pārējie. Tā kā viena no lielām prioritātēm komisijai. Paldies. Es absolūti piekrītu, piedod pirms tam Pēters, pēc tam to, jā. Bet es absolūti piekrītu, ka labāk mēģināt izveidot to lielo stāstu un tad, teiksim, to deleģēt uz leju attiecībā uz konkrētiem projektiem, ja, nevis sākt no apakšu mēģināt tur tad to stāstu izveidot, ja. Jā. Pēter, ko tu pa visu šito domā? Jā, vispār man daudz mīļāk nodarbošanās par ekonomikas prognozēšanu ir ekonomikas ietekmēšana. Jo nu, tev visu klātesošie noteikti ļoti labi saprot, ka prognozēšana ir diezgan tāda bezjēdzīga nodarbošanās. Man liekas, šī Covid krīze ir noteikti tā ir iespēja, kā panākt tādu kā izmaiņu sabiedrības apziņā vadošajā narratīvā Latvijā, vadošajā stāstā, ja pilsētas ekonomiskajā folklorā, kā to varētu devēt. Un tam vajadzētu pievērst uzmanību, jo droši vien lielākā daļa šeit klātesošo pārstrādu darbu laikā nerada kaut ko konkrēti izmērām taustām derīgi, mēs varam ietekmēt sabiedrības noskaņojumu. Atceros pagājušajā vasarā Rīgā vienā biznesa konferencē bija atbraukusi viena tanta no Lietuvas, kuras prezentācijas galvenā doma bija tāda, ka lietuvieši kā nācija ir neatgrieziniska terminal decline, neatgrieziniska pagrimuma fāzē. Viņi laikam tajā brīdī nezināja, ka tajā brīdī jau Lietuvas migrācijas bilants bija mainījusies. Bet viņš prezentācija noslēdzās ar slaidu, kurš pēdējais izdzēsīs gaismu lidostā. Un jā, Lietuvā tajā brīdī, kad viņi runāja, tā migrācijas bilants jau bija mainījusies, šogad tā ir vēl uzlabojusies. Varbūt pievērsāt uzmanību Lietuvas bankas datiem, ka tur pirmajā pusgadā IT pakāpojuma eksports ir pieaudzis par 50%. Nu, kas droši vien ir rezultāts tam, kas izdarīts viņā gan birojā, gan būvniecībā, gan arī specifiskākos atbalsta pasākumos šai nozarei. Jā, un pateicoties tam, ka ir gan šis Eiropas atbalsts, ka Latvijas preču eksportam šajā laikā ir klājies salīdzinoši labi, kas, protams, lielā mērā ir vienkārši veiksmīga sakritība. Vienkārši mēs ražojām lietas, pēc kurām pieprasījums īpaši nekritās vai pat pieauga. Tāpat arī efekts daļam izgraužiem, Jā, centrālo banku politikas rezultāts koksnes tirgu arī Latvijai saskaņā ar mižgraužu, Latvijai palīdz. Jā. Pavisam noteikti tur vēl netika pieminēt arī Rail Baltica būvniecība, arī tomēr vēl pāris miljārdu un tur tā būvniecība tieši uzņems apgriezienus nākamā un aiznākamā gadu laikā, tā kā pozitīvā ietekme uz IKP, tad varētu būt tieši nākamajos divos gados. Jā, tā kā iespējas noteikti vēl arī ir. Pēdējā laikā ir vairākus gadus jau bijuši daudz nelabvēlīgi salīdzinājums ar Baltijas galvaspilsētām. Un kas, protams, lielā mērā ir bijuši pamatoti, tur ir daudz vairāk darīts, lai uzlabotu pilsētu vidi, arī ja paskatās, kā ir mainījies IKP Baltijas galvaspilsētu reģionos, tur Vilnius apskritis un Harjumā un Lielrīga, tad jā, vairākus gadus, nu līdz brīdiem, kad ir dati, tas ir kaut kāds 18. Gads, laikam vai 17. Bet tikai Tur ir bijusi attīstība, bet tā attīstība ir Rīgā un Lielrīgā ir bijusi par kaut kādu, apmēram, 4. 5. Daļu lēnāk nekā kaimiņu valsts galvaspilsētās, bet tur noteikti to var vērst par labi, jo tā lielā atšķirība starp Baltijas galvaspilsētām ir tāda, ka mēs esam dažu gadu laikā atpalikuši jomās, kuras var izlabot ar naudu, un dažkārt pat nepārāk lielu naudu, teiksim, veloceliņu, it kā ļoti dārgi nemaksā, bet savukārt pārējo Baltijas galvaspilsētu trūkumi ir jomās, kuras ne ar kādu naudu nevar izlabot. Viņas gadījumā acīm redzam, ka viņiem nav osta un arī nebūs, bet arī vēsturiskais mantojums atceros aizpagājušajā vasarā
vadāju savus Luminoru kolēģus par Rīgu. Skaists vasaras vakars, braucām vienā brīdī pa Vīlandes ielu, izbraucām uz Elizabetes ielu, pagriežamies tur pa kreisi. Un es dzirdu, ka tajā brīdī mans kolēģis Žigi Mants tā, nu, viņš ieraudzīja tās brīnišķīgās, skaistās izgaismotās fasādes, viņš tā smagi nopūtās. Viņš teica, this is London. Un pēc brīža, you can't compete with this. Well, right, nevar, jā. Ar to ilgtermiņā sacensties nevar. Un tas, kas Rīgā ir noticis dažas gadus, protams, tā ir bijusi zināmā mērā, varētu teikt, korupcijas enciklopēdija. Visi korupcijas veidi, kādu pasaulē līdz šim ir izdomāti, ir bijuši šeit. Tur kūkoļu došana, ņemšana, ietekmes tirgošana, falšā nodarbinātība un tā tālāk. Tam tiekot pāri, nu, vismaz lielāko daļu šo trūkumu novēršot un nosakot kaut kādu attīstības stratēģiju. Jā, starp citu, pirms dažām dienām satiku vienu cilvēku no Rīgas domas attīstības departamentā, un ko viņi man pateica, vairākus gadus mums nav bijuši nekādu politisku uzdevumu vispār no politiskās vadības. Nu, kas mums būtu jādara, ar ko jārunā, kādi virzieni tā tālāk. Arī tas noteikti var tikt mainīts. Rīga un pierīga, kā pažadzinība, tad ir divas trešdaļas no IKP. Un savukārt pa pārējo Latviju runājot dažu pēdējo gadu laikā, kas ir ļoti, ļoti mainījies salīdzinot ar drusku sanāku pagātni, ka ir iezīmējušās ļoti skaidras atšķirības citu Latvijas vidēju lielo pilsētu attīstības dinamikā. Un tās nepārprotami tur, nu, tur lielā mērā jau ir būtībā daudz, kas ir izlemts, jo, ja teiksim, tā kā pilsēta kā Liepāja, ja viņi ir sākusi to investīciju piesaistas ceļu un guvusi praksi un rādījusi labos piemērus un un tas jau pats par sevi. Okay. Tad jau, tā kā pārējā Latvijā savukārt tām pilsētām, kas vēl nav to ieraudzījuši un sapratuši, viņām ir vienkārši ļoti strauji jāmācās citādāk tur pamazām. Cilvēki pamatīs tās vietas. Bet kā uzņēmēji pusē, ja, mēs redzam, teiksim, mūsu pusi, teiksim, ko mēs neredzam? Mēs, protams, redzam attiecībā uz investīciju pusi, ja, mēs redzam noskaņojumu, ja, un mēs redzam faktu. Ja. Bet kā jūs redzat tai sajūtu pusē, kā uzņēmumi, tieksim, pieprasījums pēc investīciju kredītiem ir, kurās jomās, ko viņi grib darīt, ko viņi domā par, mēs redzam, tieksim, noskaņojumus darba tirgū. Ja? Uzņēmēji atkal, tieksim, no to darbiniekus gribēs ņemt. Ja? Tieksim, kā viņi šo krīzi pārdzīvo un ko viņi pašlaik dara. Ja? Ok, viena lieta ir monetārā politika, atbalsts, lētāks finansējums. Jautājums, vai viņi grib to finansējumu. Ja? Nākošā lieta, piemēram, Eiropas Savienības nauda. Ja? Vai uzņēmumi zin un grib un ir gatavi ņemt to finansējumu. Ja? Ko viņi ar to naudu darīs? Ja? Valdība, protams, var izstrādāt vīziju, ja? Un kaut kā valdības pusē varbūt salikt kaut kādus tos infrastruktūras projektus, ja? Bet uzņēmumus valdība jau neveidos. Ja? Tas ir jādara uzņēmējiem. Ja? Vai uzņēmēji redz šīs iespējas? Vai viņi redz, ka tā glāze ir līdz pusē pilna, nevis pustukša? Ja? Vai viņi redz, ka šis ir iespēju laiks? Ja? Kādas jums ir sajūtas? Līva, un pēc tam, piedodies tev, pēc tam uzreiz tu. Ja? Sorīs, ja? Man dzirdiem. Sveiki. Paldies par prezentāciju, ļoti interesanta bija. Nu, par to uzņēmēju pusi domājot, protams, skaidrs, ka šobrīd ir krīze. Tas ir laiks, kad visi ļoti uzmanīgi skatās, vai investēt un kā investēt. Bet ir arī jautājums par to, kādā nozarē uzņēmums atrodas, un tad noteikti ir nozares, kurās tomēr tā aktivitāte nav apstājusies, tur viss turpinās, un tajās nozarēs varētu arī turpināties šie investīciju projekti, un, protams, arī tur droši vien konkurence arī starp bankām būs. Kuras nozares tu redzi, kas ir tas, nu, kur tā aktivitāte ir vislielākā? Pēters, piemēram, baigi labi ieskicēja to pilsētu nozīmi, ja, teiksim, to centru nozīmi, bet ja tu skaties pa nozarēm, nu, kur tu redzi lielāku aktivitāti, kur vajag un kur vajag atbalstu? Joprojām lauksaimniecība, kas ir tāda spēcīga nozara Latvijā, šogad arī laikam ražas esot bijušas salīdzinoši labas, un līdz ar to tā ir tāda
joprojām perspektīva nozara. Visdrīzāk tās ir arī IT uzņēmumi un tas pakalpojumu sektors, kur mēs iepaliekam no mūsu kaimiņiem, bet nu, joprojām mēs tur arī varētu redzēt kaut kādu attīstību. Bet, nu, protams, tas kopējais globālais fonds, kas šobrīd atkal, tā kā varētu teikt, iet uz to nepatīkamāko pusi, ja, rudenī, tad tas, protams, atkal atņem to vēlēšanos varbūt un to vēlmi investēt. Un līdz ar to tas nu, tā nākotnes skats droši vien ļoti lielā mērā arī uzņēmumiem būs uz to, ko dara valdība un cik ātri tad tā nauda arī nokļūs no tās, no visa šai lielai fiskālai atbalsti, cik ātri tas nokļūs līdz ekonomikai ar domu we will believe it when we see it. Ja, varbūt tā, nu, tad, Tāpēc tur noteikti, nu noteikti tas palīdzētu, ja tas process no valdības puses arī notiktu ātrāk un arī būtu skaidrs tās, nu, tās tendences, tās tie virzieni, uz kuriem arī uzņēmumi varētu pieteikties. Nu, apmēram jau skaidrība kaut kāda par tiem lielajiem vilcienos ir, bet nu, tur droši vien tās detaļas ir noteikti svarīgas. Par uzņēmumu bilancēm runājot nodokļu reformas ietekmi, nu, mēs bišķiņ esam skatījušies, nu, ir kaut ko noteikti devusi uzņēmumu bilancēm un smukāk tas viss izskatās, bet, protams, ja tas ārējais fonds ir nelabvēlīgs tālākām investīcijām, nu, tad arī mēs nevaram gaidīt, ka nodokļu reformas ietekme šogad būs baigi redzama, jo vienkārši tas ekonomikas fonds nav tam labvēlīgs. Nu jā, un vēl es gribēju varbūt jums jautāt, jūs bijat uztaisījuši ļoti interesanto grafiku par to, kā valstis, teiksim, Baltijas valstī salīdzinājumā, cik daudz mēs esam atbalstījuši ekonomiku fiskālā stimula veidā. Un tur bija par to, ka diezgan maz salīdzinoši Latvija ir atbalstījusi tieši iedzīvotājus. Un ņemot vērā to, ka šī krīze ir īstenībā tāds nevienlīdzības palielinātājs, mans jautājums ir, vai jums liekas, ka mēs esam, nu, vai tā politika ir bijusi pietiekami atbalstoša tieši iedzīvotāju pusē, vai varbūt, ka varēja darīt kaut ko vairāk. Un ja ir tāds otrais vilnis, vai kas ir līdzīgs jā. Tam, kā okay. bija pavasarī, vai būtu kaut kas cits jādara? Es ļoti īsi, un tad Uldis šo domu zina krietni detalizētāk, ja? Bet pirmkārt, protams, pēc kara visi gudri. ko un kā, man liekas, tā būtiskā lieta, ko mēs esam nosacinājuši no šīs krīzes, ir tas, tavs arguments, tu jau, teiksim, saka, ka tam ir ietekme uz nevienlīdzību. Jā, tam varētu būt, bet, protams, tu kā rezultātu mēs vēl īsti nezinām, kas zaudēs darbu, kuras iedzīvotāju grupas cietīs vairāk. Tā varētu būt, jā, ka tas nevienlīdzība varētu pieaugt. Jā. Bet es domāju, ka viena no lietām, ko mēs šeit esam šīs krīzes laikā redzējuši, ir tas, ka, ja tā krīze ir īstermiņa, jā, tad tādas dīkstāves lietas varētu būt, kā, nu, vismaz izskatās, ka Eiropā noteikti tas secinājums tajā virzienā iet, ja, ka tas varētu būt standarta instruments. Ja. Bet šeit ir jābūt ļoti uzmanīgam. Ja. Mēs nevaram turēt pie mākslīgā elpināšanas aparāta ilgstošu nozares, kur mēs zinām, ka iznākuma nebūs. Ja. Līdz ar to, tur tas būtiskais nosacījums ir, ja mēs runājam, piemēram, par atbalstu darba vietām, ja, ka tas tiešām ir terminēts laikā. Ja. Lai tas nāk komplektā ar to, ka tā īstermiņā tas tiek iedots, ja? Bet pēc tam ieslēdzās jau pārapmācības lietas, ja? Ka cilvēki mēģina uzlabot prasmes un spēja atrast darbu kaut kur citur. Ja? Mēs to nedrīkstam uztaisīt kā otru munu, ja? Kas rada nākotnē dažādas citveida problēmas. Ja? Īsas krīzes laikā, protams, šis atbalsts darba vietā, manuprāt, ir ļoti laba lieta. Ja? Bet mēs nedrīkstam ļaut to ievilkt pārāk ilgi un tādā veidā kavēt ražīgumu kāpumu, jo mēs kavētu tad nodarbinātības plūsmu no mazāk konkurētspējīgiem sektoriem uz augstāk konkurētspējīgiem sektoriem. Ja mēs izveidosim tādus mehānismus, kas nodambēs šo pārplūdu, ja, tad mēs cilvēkus zemajās algās turēsim bezgalīgi ilgi. Ja? Mēs neļausim viņiem pakāpties uz augstākiem ienākumiem. Līdz ar to, kā instruments īstermiņa krīzē, jā, bet viņš nedrīkst būt paliekošs. Ja? Instruments, kas jau nu, vienkārši pie dzīvības mēģina mākslīgi uzturēt sektors, kas sen nav dzīvotspējīgi. Ja?
Jā, tas, ko es vēl varu piebilst, ka šie pasākumi ir, teiksim, tāda krīzes papildus atbalsts. Šeit nav standarta lietas, kā te, nu, dažādi automātiskie stabilizētāji, ko ekonomiski sauc kā bezdarba pabalsti un tādas lietas. Tas ir krīzes papildus pielēmtais. Un skaidrs, ka, nu, Latvija šeit mums tas iedzīvotāju atbalsts stabiņš ir mazāks. Un tur, protams, zināmas sakas, droši vien, ka es runāju ar pievērsumiem un patēriņam varētu būt, ja, bet man liekas tā pirmkārt pozitīvā lieta, kad šis instruments mums tika izveidots, jo tā ir Latvijas pirmā pieredze, ja, ja virkne Eiropas valstu arī iepriekšējās finanšu krīzes laikā jau dīkstāvs pabalsta tipa instruments izmantoja, tad Latvijai tā bija pirmā pieredze, un man liekas ļoti pozitīvi, ka finanšu ministri ātri noreaģēja un spēja šo instrumentu izveidot un iedarbināt, ja. Tas ir pozitīvi. Ja. Protams, nenoliedzami, tas atbalsts varēja būt elastīgāks ja, un piemērojams plašākam iedzīvotāju lokam, jo, lai gan bija, teiksim, atsevišķi nozars, kas ļoti smags skarts, bet un, kopumā jau daudz tika skarti. Ja, un tur šis atbalsts mehānisms varēja būt elastīgāks un faktiski varēja tikt ieviests arī masveidīgāk, ja, kā tas bija, piemēram, Igaunijas gadījumā. Par šo atbalstu es arī noteikti negribētu noniecināt, jo finanšu instrumenti ir vairāk fokus uz uzņēmumiem, ja, bet arī tur diezgan ātri izveidot. Ja. Un šim varbūt ir ietekme, ja iedzīvotāju atbalsts ir vairāk ietekme īstermiņā, tā kā iedzīvotāji tēriņ un teiksim, tas pieprasījums īsākā laikā, tad šim varbūt izšķirošāka loma iespējams ilgākā termiņā. Ja. Tas ilgtermiņa dinamika var saglabāt pozitīvāk, jo, ja, piemēram, daļa uzņēmumi būtu nonākuši maksāt nespējā, tad visticamāk, tas to mūsu ekonomikas kapacitāti būtu mazinājis. Ja, tā kā kopumā es gribētu teikt, ka, nu, man liekas, tā pozitīvā lieta, ka mēs ļoti ātri spējām iedarbināt pareizus instrumentus, par instrumentu kalibrāciju, protams, nākotnē var diskutēt un var viņu mēģināt padarīt optimālāku. Tad vēl viena lieta, noslēdzot šo jautājumu, ir tas, ka, ja mēs skatāmies uz tiem bezdarbu, kur tev bija tie bezdarbu slaidi, tas ir. Protams, viņi varēja taisīt varbūt apjomīgāk, varbūt kādu, bet nu, pēc kara visi gudri. Ja? Kā Ulds teica, redzēs, kā tas uzņēmums atbalsts izies cauri, bet šī bilde, man liekas, šī ir ļoti interesanta. Ja? Ja mēs skatāmies, jā, tas izmantotāju skaits bija diezgan liels, bet interesantā lieta, ka bez tiem dīkstāvs pabalstiem mums nodarbina, bezdarbs nav audzis. Ja? Tas ir interesanti. Ja? Līdz ar to tas izskatās, ka tā pārplūšana, teiksim, izskatās no viena sektora uz otru laikam notiek, ja? Un iespējams, ka tie uzņēmēji, kas nevarēja tas savus jaudas noslogot šeit, kaut ko viņi var sākt atkal, sākt kustināt. Ja? Tā kā tas darba tirgus stāsts ir, manuprāt, nu, ir pozitīvs. Ja? Varēja būt krietni vājāk. Ja? Bet laba skola. Ja? Kā jebkura krīze, tā iemāca kaut ko nākotnē, ja, ko mēs piestartējam ātrāk, ja, kur varbūt tās esam fleksiblāki. Ja. Un pēc tam bija Dainis. Un pēc tam samita. Ja. Paldies liels par iespēju. Nu, protams, krīzē vienmēr ir tiksim, trīs tie posmi. Pirmais ir glābšanas posms, kurā mēs tiešām veicām, sniedzām atbalstu faktiski visiem, kuriem vajadzēja stabilizācijas posms, tad, kur mēs infrastruktūru, pēc būtības atbalstam, bet tas trešais, es domāju, vissvarīgākais, kas ir, teiksim, attīstības posms, kurā mums ir vēl mazākai un specifiskākai daļai jādod šis atbalsts. Tomēr es gribēju arī papildināt to, ko Andris teica par Eiropas atbalstu. Jāatcerās, ka nav tikai Eiropas atbalsts, bet ir arī Latvijas atbalsta programma apmēram 2 miljārdu apmērā, kurai nebūs Eiropas atbalsta kontrolas mehānismu un kuriem jāveido pašiem šie atbalsta veidošanas kritērija, kas ir īstenībā ļoti būtiski. Un no šī izriet nākošais etaps, ka darba tirgus sildīšana, ko mēs arī šeit redzam pēc darba, bezdarba rādītājiem, pēc būtības, ir risks, ka mēs samazinām mūsu uzņēmu konkurētspēju. Jo, ja būs šis lielais atbalsts, pieņemsim dažādiem būvniecības projektiem un dažādiem tieši infrastruktūras projektiem, kas radīs spiedienu uz algām, rezultātā pacels algas visās nozarēs un nodrošinās to, ka radīs situāciju, ka mēs kopumā mūsu ekonomika būs mazāk konkurētspējīga. Protams, ir risks, un ar šo jābūt ļoti uzmanīgiem. Ieguldījums produktivitātē pretēji ieguldījumam infrastruktūrā arī ir viens ļoti interesants jautājums, ko Profesor Steinbuk teica, jo pēc būtības mēs varam ļoti uzbūvēt ļoti labus tiltus uz nekurieni. Un ko mēs darīsim ar šiem tiltiem nekurienē,
un skatīsimies to, kā mēs skaisti braucam pa ceļu, kā Spānijā, kur nekas galā nav. Ir viens stilts jau uz nekuriem, tas ir no tukuma pa kreisi. Bet mums pastāv, ko es gribu teikt, ka mums pastāv risks, ka daļa no atbalsta programmām radīs tilts uz nekuriem. Un es domāju, ka to mēs īsti atļauties nedrīkstam. Bija jautājums, ko gaida uzņēmēji, un uzņēmēji īstenībā gaida to, ka tuvākā laikā tiks ļoti precīzi nodefinēti kritēriji, pēc kuri viņi sapratīs, viņi var pretendēt vai nevar pretendēt. Un es domāju, diskusija par kritērijiem īsti šobrīd nenotiek, un tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc ir neskaidrība atbalsta uzņēmējiem. Un kritērijiem, ja mēs runājam savukārt par konkrētiem kritērijiem, ko daļa jau tika minēti, tad tiem kritērijiem jābūt tādiem, kas nodrošina ieņēmumus budžetā, un kritērijiem nodrošina nākotnes to trešo etapu attīstību uzņēmumiem. Un tas nozīmē konkurētspēju, produktivitāti, produkti nevis vienkārši produktivitāti kā tāda, bet produktivitāte, kas veicina sarežģītību līmenī, tad virzienā uz sarežģītākiem produktiem. Ekosistēmu atbalsts. Tas nozīmē, ka mums ir daudz saistīto uzņēmumu, kā vienams kritērijs. Ja nav saistīta uzņēmuma, tad vienam unikālam būtu konkurētspējumu plasos līmenī ļoti sarežģīti. Darbinieku skaits automātiski nodrošina budžeta izpildi un ilglaicību, ka viņš vairāk kā 5 gadus ir strādājis. Jo varbūtība, ka 5 gados uzņēmums bankrotē daudz lielāk nekā tad, ja viņš nostrādājis 5 gadus. Nu, šādā veidā tie tikai piemēri. Tas nav obligāti. Es tikai mēģinu pateikt, ka ir jābūt ļoti nopietnai diskusijai par kritērijiem, kuriem saņemt šo atbalstu. Un, protams, zaļā komponente, digitalizācijas komponente, mākslīgā inteliģenta izmantošana tieši uzņēmumā kā komponente arī ļoti būtiski. Un, ja mēs gudri pieiesim šim jautājumam, tad trešo fāzi mēs radīsim situāciju, ka ekonomika ilgtermiņā būs konkurētspējīga, nevis īstermiņā pabarota. Paldies. Paldies. Dani, un pēc tam Sanita. Ja? Jā, paldies par interesanto prezentāciju, un zināmā mērā tas sākuma uzstādījums, kurā lika bija punkts, ja, ka zemākais punkts ir aiz muguras, es tagad šobrīd liktu jau jautājumzīmi. Protams, es zināmā mērā piekrītu, ka mēs nepiedzīvosim tikpat dziļu atkritienu, bet, ja skatāmies noskaņojumu indeksu jau septembrī, tie praktiski rāda, ka pakalpojumos noskaņojums ir atslīdējis līdz maija līmenim. Līdz ar to es teiktu, ka, protams, viss šis pozitīvais skats vidējā termiņā piekrītu, bet es domāju, ka mums pēc noskaņojumiem gan patērētājiem un kopumā ekonomikā sagaida noskaņojuma pasliktināšanās ir īpaši tuvākā pusgada laikā. Tāpēc, ka mēs redzam, ka tas infekciju līmenis pieaug, un ierobežojumi nu, neizpaliks, un tādā vai citādā mērā tas ietekmēs potenciālo atgūšanos, un tas potenciālais pusgads varētu būt pietiekami sarežģīts, un šeit es teiktu arī, ka visi tie atbalsta pasākumi, kas tiek prognozēti, zināmā mērā parāda, nu, uzdod jautājumu, ko mēs darīsim ar turismu sektoru, jo 6 mēneši viesnīcas uzturēt, tekošās izmaksas un tā tālāk, nu, tas ir tāds, būs diezgan kritisks un izšķirīgs jautājums, kur nevarēs vilkt garumā, un tur būs jāizlem, tas ir darba vietas. Protams, mēs varētu teiksim, runāt par šo te pārkvalifikāciju, zināmā mērā tā mēs redzam pēc bezdarba, teiksim, kaut kur notiek, kaut kur cilvēki pāriet, bet ja paskatāmies vismaz bezdarba prognozes Eiropā, tad kopumā tās atbalsta pasākumu, teiksim, izbeigšanās dēļ, nu, ir gaidas vidēji, ka šis bezdarbs turpinās pieaugt. Nu, un tad jautājums, vai mums šis bezdarbs tiešām saglabāsies, vai mums būs nu, šī te pozitīvā tendence tuvākā pusgada laikā tiešām turpināsies, es teiktu, tas ir atklāts jautājums, jo kopumā tiek sagaidīts, ka tas bezdarbs varētu apkārtnē, teiksim, reģionā pieaugt. Tas, ko mēs redzam, es teiktu, ka pašreizējā sistēma ar pārkvalifikāciju nav efektīva, ir jādod šīs te programmas uzņēmējiem, respektīvi jādod instrumentu uzņēmēju rokās, lai viņi pārkvalificētu, jo šobrīd daudz šīs te atbalsta programmas ir ļoti akadēmiskas, ja? Papīru vai kaut kādu zināmu certifikātu iegūšanu, kur realitātē viņi īstenībā liekam. Ja? Otra šī digitalizācijas transformācija. Mēs veicām divas aptāvis pašā, teiksim, tajā sarežģītākajā posmā un pēc tam vasaras beigās.
Tas, ko rāda mūsu rezultāti, fokus uz digitalizāciju, joprojām ir ļoti zems, un pat salīdzinājumā ar to, kas bija augstākajā punktā, viņš ir krities. Tas nozīmē to, ka liela daļa it kā sajūta, jā, ka šī digitalizācija ir svarīga, bet tajā mirklī, kad sajūta, ka šī situācija tā kā stabilizējās un tūlīt viss notiek labi, atkal atslāba. Un zināmā mērā līdšanējā šis te pozitīvais, kāpēc mēs varam vērtēt šo te pozitīvo stāstu un kāpēc ir jābūt diezgan, nu teiksim, saspringtam tuvākajā pusgadā, ir tas, ka tiešām tā krīze pie mums atnāca aprīlī, kad tomēr jau bija laikapstākļi. Mēs zinām, ka mums tie laikapstākļi tuvākā pusgada laikā būs diezgan drūmi un ar to, zināmā mērā, ar to jāreitinās. Un būvniecībā arī, zināmā mērā, ir šobrīd aktivitāte pietiekami stabila, bet nu, interesi un šī ir jūtams neliels atslābums. Un šeit ir tas potenciāls, ko mēs varētu, protams, ar šiem fondiem, kas ienāks, bet arī, zināmā mērā, joprojām no uzņēmējiem ir pārmetumi, ka mums tas būvniecības process ir īpaši tas sākuma fāze ir nepiedodami gara salīdzinājumā ar, joprojām ar Lietuvu, Igauniju. Un jācer arī, ka šis potenciāls, kur varētu caur šo te produktivitāti arī, zinām, mērā un aktivizēt šo te sektoru, ir saistīta arī ar Rīgas pašvaldību, kur arī uzņēmēji saka, ka šī te līdzmaksājumi un tas, ka tās papildus investīcijas objektos, kas nepieciešams, lai, teiksim, ieinvestētu pilsētas infrastruktūrā, ir nesamērīgi lielas pretēji tam, kas ir, kādas iespējas ir abās, teiksim, kaimiņu galvaspilsētās. Un es domāju, arī tur zināms slēpts potenciāls ir, lai, teiksim, būvniecība un lai šī vida attīstītos. Paldies. Iestartējot dažas lietas īsi un tad sanit un mēģinam arī noslēgt. Manuprāt, divas lietas, manu, trīs, ja, un Ulda, varbūt arī tev kaut kas nezinu, bet šī krīze nenozīmē, ka mums jāizdomā jauns divritenis. Ja? Nu, dien nē. Ja? Piemēram, uz to būvniecības procesu. Ja? Ja tas ir administīvi ilgs un sarežģīts, ja? To mēs zinām jau pirms tam. Šī ir viena no iespējām, kur mēs to redzam, tas jāizdara atkal. Ja? Teiksim, līdz ar to, teiksim, jā, šādas tādas interesantas lietas ir parādījušās, bet pēc būtības jaunas divritenis no jāizdomā. Ja? Digitalizācija absolūti piekrīt. Ja? Par pārapmācību, ja tā drīkst teikt, ja? Mūža izglītība un tādas lietas. Mums bija divi gadu apkaļ, vai gadu atpakaļ. Gadu atpakaļ mums bija konferences par šito, ja? Kur mēs arī, teiksim, nu, teiksim, daudzās jomās mēs redzam ļoti tiešu uzskatām piemēru, ka tā nauda varētu tikt izmantota krietni efektīvāk attiecībā uz prasmi uzlabošanu, jā, uz to, kur tie cilvēki pēc tam nokļūt, kur atrodas darba. Līdz ar to šīs arī joprojām ir aktuālas lietas, kas vienkārši jādara. Tā labā lieta tagad, ka tam ir nauda. Jā, līdz ar to nauda ir, jā, un mēģinam ieviest. Bet vēl viena lieta, ko tu pievērsi, jā, teiksim, uzmanību. Tas viens no elementiem, tas, ko mēs ar Uldi sakam, mēs neskam dziļākais punkts ir aiz muguras, tas nozīmē, tagad mēs kāpsim tikai augšup. Nu, dien nē. Jā. Tur var būt arī, zinām, iekritieni, bet visticamāk dziļāk, jā, ja nenotiek kaut kas ļoti ekstraordinārs. Jā. Dziļāk par to, kur mēs nokritām otrajā ceturksnī, nu, diez vai mēs Eiropā un Latvijā tā skaitā nokritīsim, jo vienkārši tas veids, kā mēs uz to krīzi reaģējam, jā, kā ierobežojumi tiek ieviest, mirstība arī par labu tam vismaz pašreizajā brīdī, ka nav tik liela. Jā. Cerams, ka tik traki vairs nebūs, bet tas nenozīmē, ka mēs kāpsim tikai augšu. Ja? Tāpēc ir tie riski. Ja? Viss, kas tur var notikt. Ja? Un nākošā lieta, manuprāt, ir vēl viena ļoti būtiska lieta, par ko mēs arī, teiksim, Eiropas līmenī ļoti daudz dzirdam, ja? Ir tā saucamie cliff effects. Ja? Jo valdību atbalsts, ja? Arī banku moratorija, ja? Protams, nav iedot ar aizmiegtām acīm uz mūžu mūžiem. Ja? Tas atbalsts ir terminēts. Ja? Un tad, kad tas atbalsts beidzās, ja? Tad, protams, nu, ir jāsāk rīkoties tā, kā tas atbalsts nav. Ja, ja klients nespēja maksāt, un viņa maksāt spēja ir mainījusies, ja, nu, tad visticamāk moratoriem aizjot līdz beigām, nu, tas klients arī jāpārkvalificē. Ja, un jāveido adekvāti uzkrājumi arī banku pusē. Ja. Līdz ar to šīs lietas, ja, arī valdību garantijas daudzos gadījumos ir bijušas ļoti gariem termiņiem, atsevišķos gadījumos diezgan īsas. Ja. Un ir risks, ka, piemēram, 31. Decembrī viss beidzas un 1. Janvārī dzīve ir krietni citādāk. Ja. Nu, šādi riski arī viennozīmīgi ir jāņem vērā. Tad, teiksim, krasu stopkrānu noraušanu nu, vajadzētu nu,
mazināt jā, tādus riskus. Tur es absolūti piekrītu. Jā, Sanita, lūdzu. Jā, liels paldies. Es varbūt, Mārtiņ, gribētu paturpināt to ideju, ka ritenis vēlreiz nav jāizgudro un ir vēl viena tāda fundamentāla tēze, es domāju, ko mēs ļoti daudz skandinājām faktiski iepriekšējās krīzes laikā, ka krīze ir jāizmanto. Un bieži vien jāsaka, ka mēs varbūt viens vai otras lietas, teiksim, ne krīzes apstākļos, teiksim, ieviešam daudz kūtrāk vai arī varbūt pat neieviešam. Tāpēc es tiešām gribētu atgādināt arī šo citātu un teikt, ka runājot, pieņemsim, par struktūras maiņu, par to, ka konkrēti ieviešot konkrētas reformas būs atbilstoši finansējums, es potenciāli to raugos ļoti pozitīvi. Tas, ko es vēl gribētu akcentēt, arī man patika Pētera teiktais par ekonomikas prognozēšanu versus ekonomikas ietekmēšanu. Un kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka man tiešām šķiet, ka šāds, nu, teiksim, protams, ar visādiem riskiem bagāts, bet tomēr kopumā pozitīvs stāsts, viņš mums ir vajadzīgs. Viņš mums ir vajadzīgs kā tas bāzes scenārijs, kā punkts, no kura mēs atsperamies, jo jāsaka, ja mēs tiešām riski ir un būs un nenoteiktības ir ļoti augstas un neviens īsti nezin. Bet ja mēs visi viens otru baidīsim, mēs kopumā arī sabaidīsimies. Un tāpēc tiešām paldies par šo prezentāciju. Es saklausīju ļoti daudz faktiski tādas pozitīvas lietas, no kurām atspērties un iet tālāk. Tas, ko es vēl noteikti gribētu arī akcentēt, ka, protams, mēs apzināmies, ka tautsaimniecības attīstība nav iespējama bez finansējuma. Un mēs šo vasaru asociācijas sadarbībā ar uzņēmējiem esam arī ļoti daudz strādājuši tieši pie šī finansējuma pieejamības jautājuma, analizējot gan uzņēmumu spēju saņemt šo finansējumu, un jāsaka, ļoti daudzas lietas, protams, būtu arī jāstiprina uzņēmumu pusē, uzņēmumu bilanses. Un vēl viens tāds fundamentālais jautājums, ko es arī gribētu šeit, teiksim, ielikt starp tiem topikiem, kas ir pieminēts, tā ir kapitāla tirgus attīstība, jo jāsaka, ka banku finansējums, protams, ir ļoti jaudīgs instruments, bet tāpat laikā, ja mēs runājam, pieņemsim, par uzņēmumiem, tad mēs bieži vien redzam, ka tieši kapitāls ir tas, kas pietrūkst, un uzņēmums, kuram ir faktiski mazs apgrozījums un negatīvs pašu kapitāls, pēc definīcijas diemžēl nav spējīgs bankoties un saņemt šos kredītus no bankām, tāpēc arī šie jautājumi ir jārisina. Tas, kas vēl šeit izskanēja, un es domāju, kas arī ietilps tajā pasākuma kopumā, kur noteikti mums krīze ir jāizmanto pilnvērtīgi, ir, protams, administratīvie šķēršļi uzņēmējdarbības vidu un ēnu ekonomiku. Un jāatzīst, negatīvā izpratnē mēs esam tādi kā Baltijas čempioni attiecībā uz šo ēnu ekonomiku un daudzos jautājumos arī tas ir tas šķērslis, kas objektīvi mums traucē attīstīties ātrāk. Mums ir kopīgi jāvairo šī izpratne par to, ka faktiski šī uzņēmuma struktūra, pārvaldības kvalitāte un daudzi šie aspekti mums kā tautsaimniecībai noteikti nesīs ļoti lielu pievienoto vērtību. Tie nav tikai saukļi vai tas nav tikai tas, kas notiek kaut kur citās zemēs, bet tā ir mūsu nākotne, tā ir mūsu ikdiena un tāpēc arī runājot, pieņemsim atkal jau par to, kā neizniekot krīzi, es gribētu teikt, ka uzņēmumi, kas varbūt šobrīd saskarās ar vienām vai otrām problēmām, viņiem noteikti būtu jāvelta šis laiks uz tādu iekšēju sakārtošanos, domājot par inovācijām, domājot par to, kāpēc krīzes viņi atspersies un attīstīsies tālāk, jo objektīvi runājot, šis ir zemo likmju laiks, šis ir ekstra zemo likmju laiks ilgtermiņā, un šie ļoti labvēlīgi apstākļi, lai tiešām domātu par attīstību, nesabītos no tās nākotnes, ja mēs redzam šo savas jomas, sava uzņēmuma attīstību, un to darītu tūlīt un tagad. Jo tiešām es domāju, ka mēs pārāk ilgi esam bijuši varbūt nokoncentrējušies uz tādu izmaksu samazināšanu. Šis ir arī tas brīdis, kad mums jāsāk domāt tiešām par attīstību, par produktivitātes un pievienotās vērtības vairošanu un tiešām ar šādu te attīstības vektoru jāskatās uz pavasaru un uz nākošo gadu. Paldies par prezentāciju. Paldies, Līva. Man diemžēl būs jāatstāj
Uldim, ja, pabeigt to stāstu un jūs diskutēt vēl, jo man diemžēl divos ir jābūt, ir tikšanās ārpusē. Ja. Es biju domājis, ka man 10 pār 2, bet izrādās divos. Ja. Līdz ar to, paldies jums par viedokļiem. Uldis tad to vrepapos. Ja. Lūdzu. Es gribēju gadu. Es gribēju prasīt, kāds ir jūsu skatījums tālāk, kā tas viss beigsies, ja? Vai tagad ir būs divi spēcīgas izaugsmes gadi, labi, kā būs tālāk, kā ieslēgsies viss šis Rail Baltica stāsts, kā valdības izies no šiem deficītiem, vai tas ir nepieciešams, kad tas ir nepieciešams, kā jums liekas, kā izstāstāt tālākā nākotne? No, tālāk nākotnē, protams, ir jo tālāk skaties, jo miglaināks tas skats, tā es teiktu, mums drīzāk šajā kontekstā būtu jārunā par ekonomikas potenciālu, kāds ir mūsu potenciāls attīstīties, un tas lielā mērā ir atkarīgs no tā, ko mēs darīsim turpmāk, kā mēs izmantosim naudu, kas, teiksim, turpmākajos gados būs pieejama papildus, vai mēs viņu tā kā vairāk ieguldīsim, kā te minēja, tiltos nekurienai, nu, kas ir tā kā īstermiņā pieprasījuma pacels, bet ja ilgtermiņā tur ražošanas jauda nepalielinās, vai mēs tomēr mēģināsim risināt struktūrālās lietas un palielināt ekonomikas attīstības potenciāli. Ja, un, pagātnē atskatoties, man liekas, nu, tie pēdējā gadi izaugsmi ir bijusi visai mazasinīga. Ja mēs raugamies, teiksim, no ražošanas faktora viedokļa, pirmkārt, darba spēks ir limitāts, cik no mums ir to cilvēku Latvijā tik ir, un daļa ir arī aizbraukusi strādāt kaut kur ārvalstīs. Tā kā, nu, tas galvenais fokus droši vien ir jāliek uz investīcijām, uz efektivitātes palielināšanu, ja, kas to darba ražīgumu ceļ, ja, un kopumā tas, nu, teiksim, investīciju apjoms ekonomikā ir bijis tāds mērani vidējs vai tāds mērenis pat vairāk uz zemo pusi. Ja, nu, ja mums kopējo investīciju apjoms IKP ir bijis vidēji apkādiem 20%, es teiktu, tāds optimālāks līmenis būtu 25% no IKP, nu, kas nozīmē, kad gan privātajam sektoram, gan valdībai, lai nākotnē to, teiksim, izaugsmes potenciāli celt, nu, būtu kā vairāk jāinvestē, jāiegulda ražošanas jaudu kāpināšanā, jāiegūt jaunu tehnoloģiju apgūšanā, kas nozīmē gan droši vien iekārtu iegādi, gan darbinieku apmācību, ja, un arī uzņēmumu vadības apmācību daudzos gadījumos. Ja. Nu, ja mēs to veiksmīgi spēsim darīt, es teiktu, ka nu, teiksim, tā izaugsim 4-5% līmenī gadā ir visai realistiski sasniedzami. Ja, nu, tur daži cilvēki sapņo par kaut ko augstāku 6-7, es teiktu, nu, tas jau būtu diezgan grūti, jā, bet, nu, teiksim, tas, raugoties uz turpmākajiem 2 gadiem, tā mūsu prognoze apmēram 5% IKP izaugsme, tā būtu arī ilgākā laikā uzturama, ja vien mēs savu ražošanas kapacitāti audzējam, nu, kas, kā es minēju, gan ražošanas iekārtas, gan cilvēku kapitāls. Jā. Bet tas prasa arī reformas valsts pusē, ilgi un gari diskutētās izglītības sektora kvalitātes, uzlabošanas lieta, ja, iedzīvotāju veselības lietas, kas arī šodien varbūt mēs tā īsti pat neaizdomājamies, bet ilgākā laikā tas mums rada būtiski ierobežojumu no cilvēka resursu pieejamības ziņā. Ja mums, teiksim, šis produktīvais darba mūžs, kad cilvēks, nu, teiksim, nav tik smagi slims, kad nu, viņam ir paliekoši sekas un tiek samazināts darba spējas, ir viens no zamākajiem Eiropā, ja, kas mūs jau tā limitēto cilvēku resursu ierobežo. Ja, tā kā tās galvenās risināmās problēmas, un es teiktu, tas būs atkarīgs no šodienas, no tuvāko gadu lēmumiem. Vēl bija kaut kas bez potenciālās izaugsmes vai? Teiksim, uz Eiropas fona, vai jūs redzat, ka līdzīgi šis izaugsmes ātrums palielināsies, teiksim, arī Eiropā un visā pasaulē, vai mēs kaut kādā veidā nu, būsim labāk investiesim, labāk izskatīsimies uz tās pasaules fona? Nu jā, nu, tas ir tikpat grūti atbildāms jautājums. Nu, skaidrs, ka Eiropā arī ir
daudzas problēmas. Ja, un Eiropā šī situācija nav homogēna. Ja. Dažādās valstīs šī izaicinājuma ir dažādi un diezgan būtiski. Ja. Bet nu, skaidrs, ja mēs raugamies no to pašu investīciju viedokļu, mēs esam tāda ilgtermiņa tendence, kas ir novērojama nu, es teiktu, visā civilizētajā pasaulē, ka tās investīcijas, īpaši sabiedriskās sektora investīcijas, tomēr ir gājušas uz leju. Ja, un teiksim, tas uzkrātais sabiedriskais kapitāls, nu, viņš daudz kur ir cietis. Ja, un tā kā tur tā iespēja ieguldīt būtu, bet no otras puses arī valdība parādi daudz kur ir ļoti augsti, ja, kas nu, tā kā krīzē tie risinājumi tiek meklēti, kā valdības varētu tērēt vairāk, nu, faktiski, neapdraudot vai teiksim, nu, tiešā veidā neapdraudot finanšu situācijā. Ir gan monetārās politikas atbalsts, gan šie Eiropas instrumenti tiek veidot. Ja, bet nenoliedzam daudz valstu, teiksim, tā fiskālā kapacitāte ir visai ierobežota. Ja, un skaidrs, kā tu Līvi minēji, ka nu, teiksim, ejot uz priekšu, nu, būs jāraugās, kā šos parādus tomēr var mazināt, ja, lai nu, nebūtu tā, ka nākamajā krīzē vairs tā fiskālā telpa nav. Ja, tā kā tā būs milzīga problēma. Es teiktu, nu, tas, protams, bez tādiem nozīmīgiem pārkārtojumiem un reformām, kas to izaugsmes kapacitāti pacelt, ja, nu, lai teiksim, šīs valsts varētu ne tikai izkļūt no parāda ierobežojot savus izdevumus, bet arī ar izaugsmes palīdzību, ar augstākas inflācijas palīdzību. Ja, nu, bez tā būs diezgan grūti. Bet kopumā nu, es neredzu, ka tā situācija būs, tā, ka Covid problēmas beigsies. Es neredzu, ka nu, teiksim, pēkšņi tā situācija apgriezīsies kājām gaisā, salīdzinot ar to, ko mēs novērojām pirms Covid krīzes. Protams, būs zināmas izmaiņas, bet nu, teiksim, tos lielos vilcienos nu, mēs būsim stipri līdzīgā situācijā. Tās problēmas bija ar mums iepriekš, tās problēmas būs ar mums vēl kādu laiku, sticamā. Nu, labi, ja vairāk jautājumu not, liels paldies, ka iesaistījāties šajā mūsu avantūrā un pārējā no tādām vienvirziena komunikācijas preses konferencēm uz divvirziena komunikāciju, un tad gaidīsim droši vien kaut kad nākamgad pavasarī ap martu, kad aktualizāsim kārtējo reizi mūsu prognozes. Tā kā paldies visiem!